Sākam mūsu atkārtā projekta konkursa numur 2, rīcības projekta konkursa, informatīvo semināru webināru. Ceru, ka turpmākās 2 stundas, kuras pavadīsiet kopā ar mani Inesi un ar Ansi, būs jums liederīgas, noderīgas, un semināru gaitā jums izdosies, un mums izdosies jums nodot informāciju, lai jūs labāk varētu izprast, kāpēc NVO apvienība ir izstrādājusi tieši šādu projektu konkursu, ko no tā mēs sagaidām. Un arī pēc šī semināra webināra ceram, ka arī jūsu ikdienas darbībā, rīcībā, dzīvē varēsiet labāk ieraudzīt aktivitātes, kuras varētu tikt iesniegtas šī konkursa ietvaros. Sākam tad no ar to, ka vēlamies atgādināt, ka aktīvo iedzīvotāju fonds ir programma, kas ir Eiropas ekonomikas zonas Norvēģija finanšu instrumentu ietvarā. Mēs esam 15, tas ir kopā ar 23 programmas, un mūsu programma, kas saucās aktīvu iedzīvotāju fonds, angliski Active Citizens Fund, tiek īstenot visās Eiropas valstīs, kurās šis EIZ Norvēģijas finanšu instruments darbojas. Un, attiecīgi, tā ir Islandes, Liechtensteins un Norvēģijas, jeb sarunvalodā mēs mēdzam teikt donoru valstu, nodokļu maksātāju nauda. Un, ar tas, un vispār kopumā šīs donoru valstu finansu ieguldījums Eiropas valstīs ir ar mērķi veicināt vienlīdzīgāku Eiropu, gan sociāli, gan ekonomiski, un vienlaicīgi stiprinot donoru valstu un saņēmumu valstu attiecības. Tādēļ mēs silti rekomendējam visās aktivitātēs, tas nav obligāti, bet, ja jums ir iespējams, plānojot aktivitātes apdomāt, varbūt ir kas tāds, kur jūs varat sadarboties ar donoru valstīm, tādējām stiprināt šīs mūsu savstarpējās attiecības. Visās 15 Eiropas valstīs, kurās darbojas aktīvu iedzīvotāju fonds, fondu administrē NVO apvienības. Latvijā šī apvienība sastāv no 6 organizācijām, kuru logotips jūs šobrīd priekšā sev redzat. Un NVO apvienība tika izvēlēta atklātā donoru valstu organizētā konkursā. Un visās Eiropas valstīs, arī preizu sakot, visās valstīs, kurās darbojas aktīvu iedzīvotāju fonds, mērķis ir viens. Šī fonda mērķis ir viens, tātad pilsoniskās sabiedrības, tātad organizētas, neorganizētas, un iedzīvotāji kā tādu, līdzdalības stiprināšana, un tieši arī caur mazai sargāto iedzīvotāju grupu spēju vairošana. Tad angliski var arī tulkot kā iespējināšanu, vairošanu, bet tas viss ir tādā tā līdzdalības un pilsoniskās aktivitātes prizma. Mēs Latvijā, NVO apvienība Latvijā, lai sasniegtu šo lielo mērķi, ir izvēlējušās šādas metodes. Pelākos ingulīšos ir citas metodes, bet tās, par kurām mēs šodien tagad runājam, ir atvērta projekta konkursi. Tātad viens no paņēmieniem, kā šo mērķi sasniegt, ir pārdalīt finansējumu šīm pilsoniskās sabiedrības organizācijām jums. Bet pārdalot finansējumu, tad organizējot šos atvērtos projektu konkursus, mēs kā NVO apvienības vēlkārt esam fokusējuši tos veidus, ko un kā vēlamies sasniegt. Nu, lūk, un līdz ar to mums kopā ir 4 dažādi projektu konkursu veidi, un tas, par kuriem šodien runājam, ir rīcības projektu konkursu. Un atšķirībā no pārējiem konkursiem rīcības projekti var tikt iesniegt jebkurā brīdī. Tātad tos vispirms nosacījums izstāstīšu vēl pakāpnes un lēnām, bet tātad lielā atšķirība, ka nav tā, ka kaut kāds šobrīd termiņš, pēc mēneša, 2, 3, 4 beigsies. Nē, šobrīd jūsu uzdevums ir saprast, sajust, atcerēties un tajā brīdī, kad būs nepieciešams vien pašiem, vai nodot informāciju kādai citai organizācijai, kurai varētu šī tipa konkursu noderēt. Jo šī konkursa fokus arī ir gana specifisks, kuru es mēģināšu jums šodien izskaidrot. Nu, un ceļā uz šo izskaidrošanu vēlamies tā kā akcentēt, ka šo mūsu 4 tipu konkursu, šo 4 tipu konkursu radīšanai bija kāds konkrēts mērķis. NVO apvienība izvēlējās
radīt šādus konkursus kaut kādu nozīmi, kaut kādu nolūku. Nu, lūk, un tad viens variants ir tātad sameklēt, atlasīt labākos partnerus un to attiecīgi piedāvājums ir projektus, lai kopīgi sasniegtu AIF lielo mērķi un uzstādītos uzdevumus. Vai arī otru konkursu veicis, kuriem mēs šodien runāsim, ir nevis meklēt labākos partnerus un to projektus, bet gan piešķirt naudu tieši konkrētām iniciatīvām ar konkrētu jomas ievirzi un šo, ko tas nozīmē, es jums skaidrošu šodien. Vēl būs konkurss, kas ir paredzēts ar mērķi tieši attīstīties, augt. Pilsoniskajai sabiedrībai Latvijai caur organizētiem organizācijām, proti caur biedrību nodibināju juridisko formu. Tātad te būs konkursi tieši jūsu kapacitātei. Tad būs drusku atkal cits griezums. Savukārt tas, ko nereti mēs visi, gan organizācijas biedrības, gan arī uzņēmumi, valsts pārvaldes iestādes un pat valsts kā organizācija, ko mēs nereti gaidām, ka projekta konkurss ir kaut kas, kurā vienkārši ir nauda un man jānāk un jāpaņem nauda. Un attiecīgi to pārnesot uz mūsu jomu, varētu domāt, ka AIFS ir domāts, lai vienkārši pēc iespējas vairāk organizācijām iedotu tehniski naudu kaut kādām organizācijas ikdienas vajadzībām. Nu tad jā, man jūs jābēdina, jo šādu konkursu AIFā nav. Tātad mūsu konkursi ir ļoti konkrēti iefokusēti uz kādu konkrētu vajadzību. Nu, un tad šodienas uzdevums jums ir izstāstīt par rīcības projektu konkursu un ko tad mēs tieši no viņa gribam sagaidīt, no jums gribam sagaidīt un kāpēc šādu konkursu radījām. Nu, lūk, un tātad, tātad ķeroties jau vērsim pieragīt. Lai labāk jūs saprastu, jo vienu lietu mēs esam sapratuši, ka mēs esam drusciņi nošāluši greizi ar nosaukumu. Tādēļ es jūs gribu nedaudz izstāstīt vēsturi, jo tas sākotnējais nolūks bija radīt ātrās reaģēšanas fondu, interešu pārstāvības un ar to saistīt pilsonisko aktivitāšu īstenošanai. Tātad mērķis ir ātri reaģēt, ātrā vajadzība, ātri strauji piekļūt finansēm, nelielām finansēm, kas ir būtiski, varbūt izšķiroši svarīgas, lai īstenot kaut kādu aktivitāti, iesaistītu cilvēkus, vai lai paši varētu reaģēt kā organizācija kontekstā ar tiešā kontekstā ar lēmumu pieņemšanas procesiem, tiešā kontekstā ar interešu pārstāvību un līdzdalību, un, protams, nereti tam sako kaut kādas saistītās aktivitātes, ka vai ir cilvēki jāmobilizē, vai kaut kādu pētījumu jāveic, vai nepieciešams samaksāt kādam par atpakalpojumu, nezinu, juristiem, vai reklāmas aģentūrai, vai kaut kam citam. Ja? Bet uzsvars bija ātrās reaģēšanas fonds. Bet strādājot tālāk ar mūsu idejas vēlu prezentēšanu donoru valstīm un iepazīstot kopējo sakta līdzekļu fonda administratīvos nosacījumus un tas, kā mums Latvijā ir jāstrādā. Sapratām, ka tas vienkārši ir iespējams pēc būtības, jo jebkurā ir naudas, tad atklāt konkursu veidā naudai ir jābūt tiešām nozīmē konkursam, tad nevar kāds atnākt ar iesniegumu un pateikt, man ļoti, ļoti vajadzētu, lūk, ir ļoti degoša iniciatīva, mēs tā vienkārši nevaram iedot finansējumu, ir jābūt šim konkursam, jāsalīdzina vismaz vairāk pretendenti. Turklāt ir šis obligātais nosacījums, ka tas nav mūsu uzstādījums, tas ir minimālais, ko donoru valsts nosaka, ka jebkuram konkursam, kas tiek īstenots aktu viedzītē fondā, ir vismaz 2 mēneši iesniegšanas termiņš. Un tad, ja domāju, nu, paši, ja mums ir 2 mēneši iesniegšanas termiņš, tad ir vērtēšanas process, līgums, slēgšanas process, un tad ir, nu, kāda tu vairs ātrā reaģēšana, tā teikt, ja? Nu, plus vēl ir šī vairāk pakāpju vērtēšanas procesa struktūra, kur ir jānodrošina, un tas viss kopā sapratām, ka, nu, saukt šo konkursu par ātro reaģēšanu, ja, vai vēl labāk izveidot ātrās reaģēšanas fondu, vienkārši nav iespējams. Tādēļ, mēs esam klienti citu risinājumu, jo pēc būtības
Idejiski donorvalsts mums atbalsta. Tā vēlme, kāpēc mēs šādu fondu gribējām un gribam, šī ideja tiek atbalstīta. Vienkārši ir jāatrod tas mehānisms, kā viņu norealizēt Latvijā, ievērojot AIF kopējos organizatīvos nosacījumus. Nu, lūk, un tādēļ mēs, fokusējoties, ka tās ir kaut kādas steidzamas rīcības, iniciatīvas, nosaucam to par rīcības projektu konkursu ar uzsvaru, ka tas ir kaut kādām steidzamām, aktuālām interešu pārstāvības iniciatīvām un saistītām pilsoniskajām aktivitātēm. Un tikai tagad, sākot strādāt un konsultējot cilvēku, saprotam, ka rīcības projektu konkurss ir nedaudz tiek pārprasts ar domu, ka tā ir jebkāda rīcība, vienkārši maziņāka naudiņa, jebkuram nolūkam. Un tā duži nav, un tad tas ir tas uzdevums, ko es vēlos jums šodien izskaidrot un parādīt tie piemērus un veidus, nu, ko mēs sagaidām. Jums varētu arī palīdzēt izprast to mūsu domu, piemēram, divi piemēri. Dažas gadus atpakaļ visu Latviju ļoti skaļi izskanēja iedzīvotāju aktivitāte, kurai tālāk sekoja pat valsts pārvaldes iestādes, proti par Jelgavas pilī tās patiski redzamības zonā, gribēja būvēt depo, lielu kasti, un pat Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija norādīja, ka šim unikālajiem kultūras pieminekļiem no pilsētas plānošanas viedokļa neiederās šāda tehniska kaste. Un sāk šo procesu aktīvie iedzīvotāji, kuriem ļoti būtu tajā laikā arī noderējuši, viņi meklēja palīdzību, kā pārstāvēt intereses, kā iesaistīties lēmumu pieņemšanas procesos, kas viņus var konsultēt, kā sagatavot atzinumus, iesniegumus, pretenzijas, kā mobilizēt sabiedrību, pievērst mediju uzmanību un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Tātad, ja šobrīd būtu šāda iniciatīva, tad mēs teiktu, lūdzu, šis konkurss ir tas, kur mēs vēlamies jūs atbalstīt un iedot finansējumu, lai jūs varat reaģēt un rīkoties. Vai svaigāks piemērs par Rīgā, par teikas apkaimē Marsa parku, ja, tad arī par to, ka iedzīvotāji iestājās, ka ir nepieciešams parku saglabāt, iedzīvotājiem pārvērst un nodot valsts drošības struktūru vajadzībām. Svarīgi ir saprast, ka ar šo konkursu mēs nevēlamies, nostāties kādu viedokļu pusē, ka, teiksim, tiem ir taisnība vai tiem ir taisnība. Rīcības projektu konkursu mērķis ir stiprināt demokrātijas kultūru Latvijā caur cilvēku pārliecību, ka viņiem ir atbalsta veidi un ka viņi var ietekmēt valsts līmenī lēmumus, ka viņu balsī ir svars un ka vispār valstī esošā sistēma ir uzbūvēta ne tikai teorētiski, bet arī ar praktisku atbalstu, ka es varu kā cilvēks iesaistīties un reaģēt uz vienu sev vai savas kopienas, savas sociālās grupas vai pret visas sabiedrības valsts kopīgi interešu vārdā. Nu, lūk, un tas ir arī šeit citiem vārdiem pateikts, proti, ka tad rīcības projektu konkurss ir mūsu programmā demokrātiska kultūra, tad atgādījumu, ka aktīvi iedzīvotāju fonds ir ko, ko dara, un ir ko, ko jūs vēlaties iesniegt kā aktīvi iedzīvotāju fondā kā projektu, tam ir jāsaskan ar vienu no mūsu programmām, kuras tagad mūsu mājaslapā arī droši apvērt sadaļas, izlasīt visu un iepazīties. Un tieši rīcības konkurss ir demokrātiskā kultūrā un attiecīgi šis konkurss ir kā metode, lai mēs sasniegtu programmas demokrātiskā kultūra mērķi un rezultātus. Un šeit jūs redzat šos četrus rezultātus. Proti palielināt cilvēkus, kas iesaistās lēmumu pieņemšanas procesos, cilvēks, kas vispār iesaistās pilsoniskajās aktivitātēs, kas tic savai personīgajai spējai ietekmēt, bet tā ticība var veidoties tikai no zināšanām, motivācijas un pieredzes. Un arī visam tieši, ja mēs gribam, ka cilvēkam ir vairāk un organizācijas iesaistas politikas dokumentu izstrādē. Nu, tajā ļoti garlaicīgajā un birokrātiskajā procesā, bet šie politikas dokumenti ir
visa pamats. Un, ja mēs tur nebūsim klāt, tad pēc tam sēžot pie virtuves galda, nu, patiesībā nav ko žāloties par to, kā iet. Mums ir jābūt klāt vēl pie procesiem to pašā sākumā. Vēl gribēju šeit paskaidrot ne dziļi, bet ieskicēt, kas ir pilsoniskās aktivitātes, jo jūtam, ka mums ļoti daudz cilvēku jautā, kas tas īsti ir. Un es gribēju teikt, ka sabiedriska aktivitāte gluži nav tas pats, kas pilsoniska aktivitāte. Ja? Jo sabiedriska aktivitāte var būt jebkas, ko es daru publiski sabiedriskā kārtā, bet pilsoniska aktivitāte tur jau vārds pilsonis, pilsoniskums, un tā jau ir apzināta apziņa un lēmums, ka es kā šīs valsts pilsonis, nevis vienkārši iedzīvotājs. Iedzīvotājs varbūt atbrauc tev uz gadu padzīvoju vai uz pieciem aizbraucu, man šī valsts kā valsts neinteresē, bet pilsonis tomēr ir cilvēks, kuram rūp vajadzētu tā būt. Viņš ir šīs valsts labklājību un attiecīgi viņš apzināti vēlas ņemt dalību šīs valsts attīstībā lēmumus, kādi tiek pieņemti, lai kaut ko mainītu, uzlabotu, reaģētu un tā tālāk. Un var teikt, ka pilsoniskā sabiedrība ir tā, kas īsteno šīs pilsoniskās aktivitātes, un tie ir cilvēki, kuri īsteno aktivitātes ar mērķi apzināti ietekmēt un mainīt kaut kādus procesus, kas ir būtiski mums visiem, un tā ir apzināta rīcība, un tā varbūt jebkāda. Tā, nu lūk, un tad vēl no citas puses uzsverot par šo pašu, tātad mūsu rīcības projekta konkurss faktiski ir kaut kas unikāls Latvijai līdz šim, ja? Ja nē, lūdzu, jā, aicinu mani labot čatā personiski vai arī pats ļoti rociņas, bet nu, Latvijā līdz šim, mūsuprāt, nav bijusi tieši šāda pieeja, proti, ka ir nepārtraukts projektu konkurss, kurš šobrīd mums ir vaļā, tad 19. Jūnijā tika atvērts, un kamēr vien mums šim konkursa groziņā būs finansējums, jūs varat iesniegt savu projektu pieteikumu, bet šim projektu pieteikumam ir jābūt fokusētam uz steidzamām, tas ir tiešām tūk, un uzmēr vārds steidzams pēc būtības, aktuālām interešu pārstāvības un pilsonisko, nevis sabiedrisko, pilsonisko aktivitāšu īstenošanai, nu tā kā vēl mēs vēl uzliekam tādu punktiņu uz ik, īpaši krīzes situācijās. A krīzes situācijas nav tikai plūdi. Ja? Krīzes situācija ir arī kāds vienas konkrētas organizācijas apstākļu iestāšanās saistībā par viņu arī pamatdarbību vai iesaisti konkrētajā kopienā, valsts pārvaldē vai nezinu, tematiskajā jomā kādā un tam līdzīgi. Šeit ir gribu arī nokomentēt par tiem vārdiem steidzams, aktuāls, interešu, pārstāvība, pilsonisks un tā tālāk. Zinu, ka šobrīd ar koordinātoriem arī konsultējas potenciāliem projektu iesniedzēji, mēģinot dabūt no koordinātoriem ārā ziņu vai precīzu definējumu, kā tieši jūs šito vārdu burtiski tagad tulkojat, ar domu, lai zin, kā pielāgot savu projektu domu. Nu, te man jūs ir jāapbēdina, jāiepriecina, nu, nav, nu, nedosim mēs jums precīzes definīcijas, ir būtība kopā, nu, iestādzam esilo saprātu, loģiku pēc būtības un satura projekta kopumā, nu, tad tas ir steidzams, tas ir aktuāls, viņš ir vērts interešu pārstāvībā pilsoniskajā aktivitātē vai nav. Nu, un ja nav, nu, tad varbūt nemēģinām parastas ikdienas vajadzības pasniegt steidzamības mērcītē un atstājam šo salīdzinošu nelielo naudiņu tām iniciatīvām Latvijā, kāds jūs gadu pieminēju, Jelgavas depo gadījumā vai Teikas Mars gadījumā, vai, piemēram, mums arī nesen, mums viņi bija, kad papārdas lietiskā organizācija, kas jūs to pieminēja, bet nekas arī bija spildes gadījums, bet patiesko uzbruka organizācijai par tās darbību Latvijas skolās, ja, un nomēlinot publiski, kad vajadzēja reaģēt un kaut kā reabilitēt sevi un tam līdzīgi. Tātad
šī nauda ir tiešām steidzinām aktuālām iniciatīvām. Vēl es to varētu pateikt savādāk, proti, ka tās aktivitātes, kuras jūs šajā konkursā vēlētos īstenot, tad pirmkārt viņām ir jānāk no pilsoniskās sabiedrības organizācijām. Tad par to es vēl detalizētāk parunāsim pēc Anša daļas, kas tad īsti ir tā pilsoniskā sabiedrības organizācija mūsu versijā, tā var teikt. Tālāk, tad šai organizācijai ir aktīvi jāreaģē, jāiesaistās, tad reaģē, iesaistīties uz tādiem sabiedrībā, bet varbūt arī konkrēta kopiena, arī organizācija. Jautājumu risināšanā, kur vajadzīga tūlītēji, tagad, te un tagad, rīcība, un tūlītēs nozīmē arī, ka tā ne tikai strauji būtu vēlam uzsākt, bet ka arī vispār tās rīcības ieviešanas jēga ir īsā laika posmā. Ja teicam, ja pēc šī jautājuma ķersimies kāpēc gadu vai diviem, tad vilciens mums arī ir aizgājis, tur jau nav vairs ko darīt. Un arī tāda pazīme ir, kā jums var palīdzēt uztvert domu, nu, ka tas gluži nebija tāds, ko varēja ļoti laicīgi paredzēt. Nu, nevienmēr viss šie punkti izpildes vienlaicīgi, bet tas, kas jums tā varētu palīdzēt. Tātad, pilsoniskās sabiedrības organizācija, tas arī mūsu nolikumā, tad aktīvi reaģē iesaistās sabiedrībā. Tātad sabiedrībai aktuāli jautājumu risināšanā tūlītēja rīcība ir vajadzīga. Un tad tas iecauš šo interešu pārstāvību un saistītajiem pilsoniskajiem aktivitātēm un nevarēja īsti paredzēt, ka kaut kas tāds būs vajadzīgs. Tas ir tas, uz ko mēs jūs redzinām. Un faktiski, jā, tas arī nozīmē to, ka mums nav svarīgi, kas ir idejas vai tās iniciatīvas vai rīcības pieteicējs. Attiecīgi tādēļ šajā konkursā nav nekādu nosacījumu organizācijai pēc kaut kādiem tehniskajiem parametriem. Ja? Jūs varat būt dibināti kaut vai tajā pašā dienā, kad esat saņēmuši no uzņēmuma reģistra paziņojumu, ka esat ierakstīti biedrību uzņēmuma reģistrā. Jums var nebūt nekāda iepriekšējā pieredze. Nekāds apgrozījums, nekas tas, par ko mēs, arī mēs neprasīsim jūsu strateģiskos redzējumus un vīzijas. Tas ir strateģiskiem projektiem. Rīcības konkursā ir svarīga tā pati jūsu pamanītā un aprakstīt, jums jāvar aprakstīt šo iniciatīvu rīcību, to nepieciešamību, kāpēc te tagad strauji ātri iepriekš neparedzot vai kaut ko risināt. Iespējams, tas ir tādēļ, lai jūs kaut kādu situāciju, kaut kādu procesu apstādinātu vai mainītu uz citu pusi, attiecīgi, izejot no tā, kāda ir šī situācija. Jo šī kaut kāda situācija attīstās sabiedrības interesē nelabvēlīgajā virzienā. Iespējams, mums vienkārši jāreaģē uz šīm pēkšņām krīzes situācijām. Tas varbūt ļoti dažāda lieta. Tas tiešām mēs nevaram jums precīzi pateikt visas tās situācijas. Tas, ko mēs jums prasām, kas jums ir jāvar saprast, mums nav svarīgi, bet tas, kas jūs esat, bet mums ir svarīgi, un projekta pieteikuma vērlapā tas arī jums būs jāapraksta, ir, kāpēc tas ir steidzams, aktuāls, neparedzams, kādas tās iniciatīvas jūs gribēsiet kontekstā šo steidzamību, un kādas ir tās pilsoniskās aktivitātes. Tad, ja uz šiem jautājumiem jūs paši varat sev atbildēt, tad viss kārtībā sniedziet projekta pieteikumu. Un tie pamata nosacījumi ir tādi, ka tātad projekta konkurši svaļā ir līdz 23. Gada februāra beigām 2002, vai kamēr pietiek finansējums. Finansējums, es teikšu lietošu vārdus, šobrīd ir ierezervēts 210 000 eiro, ņemot vērā, ka vienam projektam mēs varam piešķirt no 1 līdz 10 000, attiecīgi rēķinot ir vai 21 vai pat līdz 200
projektiem. Nu, mēs teicām, ka visticamāk ne jau būs tikai 1000 ēku projekti, būs arī dārgākas ietilpības projekti, bet pilnīgi pieņemams, ka būtu kāda ātrā, mazā, salīdzinoši steidzamā iniciatīva, kur tiešām vajadzīgs mentors, mediātors, jurists, varbūt autobus cilvēku mobilizēšanai, konsultācija pie ekspertiem, kaut kāda nezinu, tiesvedības procesa nodrošināšana vai kāds kampaņas īstenošana, lai par kaut ko komunicētu un tas nemaz nav dārgi. Tad šis konkurss nav paredzēts kā jūsu organizācijas pamatdarbības aktivitātēm vai ikdienas vajadzību nodrošināšanai, tas ir tiešām reaģēt uz kaut ko neparedzamu un kur mēs salīdzinoši ātri varam paņemt naudiņu. Tādēļ es jums sīkāk stāstīšu par vērtēšanas procesu, kur kāds tiks organizēts. Bet jā, kopumā tā doma ir, ka tas ir ik pa 4 mēnešiem ir izvērtēšana, ka tā ir tā normālā kārtība, bet pats tā iespēja, ka rakstot ieteikumu, jūs varat norādīt, ka tā jums ir īpaši steidzama aktivitāte, un tad varētu būt, ka šī aktivitāte tiek vērtāta ātrāk. Bet par to atsevišķi vēlāk, kad es iešu caur gan kritēriju, gan vērtēšanas procesam kā tādam. Nu jā, un to, cik vēl ir palicis finansējums no šiem 210 tūkstošiem, to jau kurā brīdī jūs varat redzēt mūsu mājaslapā zem demokrātisku kultūras programmas pie rīcības projektiem. Tā, tas no manas puses šobrīd viss. Šajā brīdī es varētu, gribēju teikt, dot vārdu Ancim, bet pēc pat jau piemiršu, gribēju vēl pieminēt jums dot vārdu Ancim, ka noteikti aicinu, pirms sākat rakstīt, pirms sākat domāt par rīcības konkursu idejas sagatavošanu, konsultēties ar AIF koordinatoriem visā Latvijā, vai esat to ideju uztvēruši, vienāt sakot, konsultēties par projektu, par aktivitātiem, par būtību. Un arī aicinu izmantot gan mūsu mājaslapu, gan YouTube kanālu, kurā šī arī šī webināra ieraksts būs pieejams un arī, protams, sekot līdzi informācijai mūsu mājaslapā. Tā, es gribētu dot vārdu Ansim un tad skatīšos, kas ir tie tehniskie jautājumi, par kuriem varētu izdiskutēt saturs. Palaidīsim Ansi viņa gaitās, un tad atgriezīsimies pēc aptūt. Paldies, Ines! Sveiciens visiem vēlreiz! Mēģināsim tā. Mazliet atšķirīgi sanāk, jā, bet šoreiz jāatvainojās, tā teikt, reizēm veselīgi jāliek pirmajā vietā, un tāpēc šoreiz man jūs būs jāpamet bišķīt agrāk. Mēģināšu izstāstīt par tām naudas lietām, kas ir pieejamas rīcības projektiem, kā jau jūs arī tajā vispārējā informācijā redzējāt. Šie ir salīdzinoši mazāki projekti no 1 līdz 10 tūkstošiem eiro. Un, protams, ka tas lielā mērā arī varbūt paskaidro to, ka jebkuras prasības un jebkāda plānošana, mēs paredzam, ka šeit varētu būt vienkāršāka un vienkāršotāka nekā, iespējams, strateģiskajiem projektiem, kas ir uz 4 gadiem. Tāpat laikā, protams, jāņem vērā, ka donoru prasības attiecībā uz naudas efektīvu izlietojumu un uz uzraudzību uz vispārējo, protams, nemainās. Un tieši tāpēc tās pamatlietas lielā mērā ir nemainīgas. Pirmā lieta, kas par naudu runājot ir jāpasaka par līdzfinansējumu, tātad šajā mirklī mēs varam teikt paldies COVID-19 vīrusam, kura dēļ donoru valsts ir izlēmušas līdzfinansējumu šiem projektiem neprasīt. Standartā tie būtu 10%, bet šobrīd līdzfinansējums nav obligāts. Tātad tas nozīmē to, ka jūs varat prasīt līdz 10 tūkstošiem eiro, kas ir 100% AIFA dota nauda bez sava pašieguldījuma. Vienlaikus līdzfinansējums ir atļauts, un tā ir jūs izvēle, vai jūs viņu iekļaujat vai nē. No manas puses ir aicinājums paturēt prātā mākslīgi līdzfinansējumu piezīmēt nevajag. Ja viņš tur loģiski iederās, ja viņš atspoguļo budžeta kompozīciju un ir vajadzīgs, jā, lieciet, bet tā, ka projekta līdzfinansējums uzlabos jūsu projektu vērtējumu, tā nav. Tā kā paturiet vienkārši to prātā, ka šajā gadījumā rokas jums ir stipri brīvākas. Ansi, piedod, fullscript, vai lūdzu fullscript uzlikt? Mums ir pieprasījums no auditorijas. Vai tad man nav fullscreens?
Nē, nav. Tā. Aha, sapratu. Tagad ir? Jā, ir. Paldies. Tagad ir, jā. Ok. Labi. Un tad par tām lietām, kas ir pieejams. Tā lieta nemainīga, ko es arī iepriekšējos semināros esmu teicis, pamatā atļauts ir viss, kas šim projektam ir nepieciešams, un to arī paturēt prātā. Ja kāda turpmākā informācija, domājot par tām, tur, teiksim, budžeta pozīciju uzskaitījumi, drīzāk ir tādi kā groziņi vai tādas kā plauktiņa kategorijas, kā sadalīt savas izmaksas, bet tie nav ierobežojumi. Tā kā īstenībā, man liekas, to ir svarīgi arī atcerēties, ka Nu, jebkas, kas ir nepieciešams jūsu projektam, patiesībā visticamāk arī ir atļauts. Ir īsts saraksts ar lietām, kuras nav atļautas, un tad nu, tam varbūt pievērsiet uzmanību, bet es domāju, ka rīcības projektiem šīs lietas vispār nav aktuālas. Tad ir tie daži pamatprincipi, kurus donoru valsts ir definējuši, un mēs esam nu, mēģinājuši viņus varbūt mazliet pielāgot mūsu kontekstam, bet nu, pamatos jau viņi ir nemainīgi visām, donoru valsts finansētajās programmās, proti, un es gribētu teikt, ka tās nav tikai formalitātes, kuras ir ierakstītas nolikumā, bet varbūt viņas, ja jūs viņas paņemat kā tādu rāmi savai domāšanai, tad tas jums stipri atvieglos arī, nu, stipri atvieglos budžeta plānošanu, domājot par to, ko drīkst, nedrīkst, kā tas izskatīsies, neizskatīsies, ko vērtētāji par šito domās vai nedomās. Ja jūs šos principus atcerēsieties, tad es domāju, ka jums arī ļoti daudz no jūsu bažām varētu atkrist un nebūt aktuāls. Tātad pirmais, nu daļai tehniskais, bet tomēr nozīmīgais, ka izmaksām ir jābūt radušamies projekta laikā, tātad ne pirms, ne pēc. Projekts nav paredzēts tādu izmaksu kompensēšanai, kuras jūsu organizācija radušās kaut kad iepriekš. Tā kā projektam nav kompensācijas rakstura. Tātad jūs pirms rakstat projektu, saņemat finansējumu, un tad jūs varat sākt tērēt naudu. Saturiski, Es gribētu teikt, tie nākamie trīs ir visstādījis vissvarīgākie un savstarpēji ļoti cieši saistīti, proti, ja kurām izmaksām ir jābūt saistītām ar projektu mērķi un jēgu, kāpēc jūs to darāt, viņām ir jābūt nepieciešamām, lai izdarītu to, ko jūs vēlaties darīt, viņām ir jābūt samērīgām pret to apjomu, ko jūs gribat izdarīt, viņām ir jābūt ekonomiskām šīm izmaksām. Ja šie principi tiek ievēroti, tad arī jūsu jautājums par to, ka ko vērtētājs par šo padomās, nebūs visticamāk aktuāli. Te ir arī vērts, ja jūs esat ielūkojušies jau projektu veidlapā, tad jūs esat redzējuši, jums par kaut kādām izmaksām ir bažas, vai tas izklausīsies dārgi vai lēti, ir lauciņš, kur jūs šīs izmaksas varat paskaidrot un vienmēr varat arī pamatot, kāpēc tas vai cits maksā tādu vai citādu naudu. Un kāpēc jūs, prāt, šis joprojām ir ekonomiski vai lietderīgi un samērīgi, tā kā jūsu ziņā ir šo darīt. Un vērtētāji šo noteikti ņems vērā, un vērtētājiem ir jāvērtē arī nu, šo izmaksu samērību pret to rezultātiem un aktivitātēm. Tad tā kā mazliet tādi tehniskāki trīs principi, proti izmaksām ir jābūt iekļautām budžetā, bet vienlaikus atgādinu, ka tas vien, ka viņas ir iekļautas budžeta tabulā, nenozīmē, ka viņas ir attiecināmas un derīgas. To pēc tam apstiprinās vērtētāji un ar līgumu, bet nu, kādā ziņā viņas nav budžetā, tad šādu izmaksu nav. Nākamais šīm izmaksām būs jābūt uzskaidītām jūsu organizācijas grāmatvedībā, un viņām ir jābūt atbilstošai likumdošanai. Un šeit ir tāds, tas, man liekas, ir tāds būtisks nians, kas ir ļoti tehniski no vienas puses, bet no otras puses tomēr no donoru valstis ir ārkārtīgi mēģinas piestu šiem te labas pārvaldības principiem un paturēt prātā, nu, lai, ja kāds, piemēram, kopēr šīs pašas darba algas, jūs viņas maksājat, lai visi nodokļi būtu nomaksāti. Lai būtu ievērot grāmatvedības pamatprincipu un labas pārvaldības pamatprincipu, tad šis likumdošanas aspekts ir nozīmīgs. Nu, un tad arī, protams, atbilstība organizācijas iekšējai kārtībai un ierastai praksei. Šis varbūt ir mazliet grūtāk saprotams, bet man gribētos domāt, ka mazajiem rīcības projektiem šis visticamāk nespēlēs tik lielu lomu, un tāpēc es varbūt šobrīd vēl neiešu iekšā, tad mēs pēc tam, ja tas jautājums radīsies, tad mēs varam atgriezties atpakaļ. Nu, un tad tas, kas, tā teikt, tas veids, kā jums organizēt savas izmaksas. Tas pats galvenais ir šīs tiešās izmaksas, kurām ir paredzēts 6 plauktiņi, kā viņas organizēt un sakārtot. Un otra lielā kategorija ir netiešās izmaksas, kas ir līdz 15% no personāla izmaksām. Es šoreiz sākšu ar to netiešo, tāpēc, lai es pie tā varu neatgriezties vairāk, Tātad netiešās ir tās izmaksas, kuras jūsu organizācijai varētu rasties saistībā ar projektu, bet kuras varbūt nav tik iespējams tik precīzi identificēt. Piemēram, kaut kādas biroja
telpu īre, piemēram, vai kaut kādas kancelējas izmaksas birojā, kuras jūs nevarat precīzi nodefinēt projektam, nu, donoru valsts ir paredzējušas, ka līdz 15% no personāla izmaksām jūs varat izmantot tādām netiešajām, šo netiešo izmaksu apmaksai. Un tā priekšrocība netiešajā ir tā, ka par viņām nebūs jāatskaitās, un viņas nav arī budžeta tabulējumi šajā brīdī precīzi jānodefinē. Viņas ir jāieraksta tikai procentu skaitlis, programmas sistēma izrēķinās, cik tā ir naudas summa, jums ir īsi jāpamato šī summa, kā viņa rodās, bet jums nav jāparāda precīza tabula 20 eiro pildspalvām un 15 eiro par elektrību un vēl 25 par apkuri. To mēs neprasam šajā mirklī. Un plus arī mēs par to neprasīsim atskaitīties. Nu, lūk, bet tad tas pats galvenais ir šīs tiešās izmaksas, un es laikam šajā brīdī, es pieņemu, ka jūs nolikumā viņus esat redzējuši, un es viņus šobrīd neatkārtošu, es drīzāk aiziešu uz pieteikumu veidlapu, lai jūs redzētu arī, kā tās izmaksas izskatās budžetā, nu, restīvi projektu pieteikumu veidlapā mūsu online sistēmā. Tā, gan jau jūs esat cerams šeit ieskatījušies, un ja neesat, tad nu, šāds izskatās sākums, Ines jums parādīs pēc tam vairāk, es izvēlos to projektu, par kuru, kuros mēģināju īsi mazliet priekšrīcības projektiem sagatavot un ejam uzreiz uz budžetu. Nu, man te budžets šobrīd ir sareiķināts uz nepilniem 9000, mēs jau faktiski tuvojamies maksimumam, nu, tas tā, uz pilnu programmu arī mēģināju plānot tā, lai parādītu iespējamos dažādos variantus. Tātad pirmā lielā kategorija ir personāla izmaksas, tiešajām izmaksām. Mēs arī paredzam un sagaidam, ka personāls visticamāk būs arī lielākā izmaksu grupa, lielākajā daļā projektu. Var jau būt, ka tās vēl būs arī kaut kādas citas pakalpojumu izmaksas konsultanti un kaut kādas publicitātes aktivitātes un tamlīdzīgi. Tā arī varētu būt, bet mēs tomēr paredzam, ka cilvēks šajās visās pilsoniskajās aktivitātēs cilvēks ir visdārgākais un cilvēks ir tas, kas jums šobrīd ir vajadzīgs, lai strādātu pie tās lietas, kas jums ir svarīgas. Un tāpēc arī varbūt par to personālu mazliet vairāk. Tas, ko mēs no savas puses ļoti, ļoti skubinām ar personālu, ar cilvēkiem, kas jums ir nepieciešami projektā, slēgt darba līgumus, to ļauj donoru valstis, to ļauj šīs programmas noteikumi. Un tas nozīmē arī to, ka nu, tā mūsu klasiskā pilsoniskā sabiedrības organizācija bāža, jā, bet projektā taču nevar ieplānot atvaļinājumu, un ja viņš vēl saslims uz divām nedēļām, tad mēs nevaram slimības naudu samaksāt, jo tas taču nekam neder, un projektos to neļauj, un tāpēc darba līgumus neslēdzam. Lēņas. Šeit to var darīt. Protams, ņemam vairāk, mēs runājam par 2 līdz 12 mēnešu projektiem, un līdz ar to tas nav stāsts par kaut kādiem garajiem regulāriem atvaļinājumiem, būt muļķīgiem, cilvēks 12 mēnešu periodā 4 noslimoja un vienkārši projektus, ticamāk, nevarēsiet īstenot. Bet ja notiek tā, ka cilvēks uz 5 dienām saslimst, tad jūs projektā drīkstat arī viņam kompensēt slimības naudu. Tā kā nebaidieties slēgt darba līgumus ar cilvēkiem. Un tieši tāpēc arī šeit personāla izmaksās ir tas pēdējās. Nu, faktiski ir tā, ka mēs pie nodarbinātības veida šeit personāla izmaksu tabulā prasam jums izvēlēties divas versijas. Vai jūs ar šo cilvēku slēgsiet darba līgumu, vai viņš būs brīvprātīgais. Un ja viņš būs kā brīvprātīgais, tad, protams, viņam nerēķinās sociālās apdrošināšanas iemaksas, un viņš aiziet automātiski kā jūsu līdzfinansējums ieguldības natūrā. Ko darīt? Nu, ja mēs tomēr cilvēku, mums ir kāds cilvēks, kur mēs piesaistīsim, viņš kā pašnodarbinātais nāks projektā, mēs ar viņu slēgsim uzņēmumu vai pakalpojumu līgumu. Tas nav aizliegts, bet tajā gadījumā tas iet uz piekto pozīciju, uz pakalpojumu izmaksām. Tātad cilvēks, ar kuru tiek noslēgts uzņēmumu līgums, jums ir pakalpojums sniedzējs, nevis jūsu darbinieks. Un viņš ir, tad atļaucas ir, bet vienkārši to nelieciet pirmajā pozīcijā, bet piektajā pozīcijā pie pakalpojumu izmaksām. Tas pats attiecās arī uz autoru atlīdzībām. Mēs gan stipri apšaubu, ka jums šeit autoru atlīdzībām tieši daudz būs vietas, bet ļoti iespējams, un tad autoru atlīdzības arī ir pie pakalpojumiem liekamas izmaksas. Tā, atgriežos pie personāla. Sociālās apdrošināšanas iemaksas darbiniekiem sistēmas sarēķinās automātiski. Tas jums ir atkrīt, šī lieta jums nav jāieplāno. Vienīgais nodoklis, kas jums pašiem pie personāla ir jāieplāno ar uzņēmējdarbības riska nodeva,
un to jūs liekat, nu, tā kā vienu summu, saskaitiet, cik tur tie mēneši sanāk, tā summa nav liela, un šis ir šī vienīgā rinda, kurai nu, mums ir lūgums neatzīmēt šo pēdējo lauciņu, šeit neatzīmēt neko, proti atstāt viņu tukšu, un tas būs korekti, un viss būs kārtībā. Jautājums par to, kā pareizi norādīt personāla atlīdzību, stundās vai mēnešos. Viena pareiza atbilde nav, es pieļauju, ka jūs pēc apstākļiem varat skatīties, Nu, es savā piemērā iedevu abējādus variantus. Nu, piemēram, es saredzu, ja jums ir 10 mēneša projekts, kurā jums būs grāmatvedis, un viņam, nu varbūt, ka šajam irklī nav nepieciešamība tur rēķināt, kurā mēnesī viņam būs 5 stundas, kurā mēnesī 4 vai 8. Nu, jūs tā vidēji izrēķināt, un mēs viņam paredzam caurmērā vienmērīgu algu visu 10 mēnešu garumā. Ir ok, un varat tā darīt. Savukārt, ja jūs skaidri zināt, ka jums ir kāds cits cilvēks, kas jums nāks kampaņveidīgi iekšā, piemēram, nu es te uztaisīju, jums ir kāds lieliskais piketu rīkotājs un ziedojumu vācējs, un jums viņš nāks iekšā uz 4 mēnešiem, varbūt, ka pat tas vispār nav aprīlis, jūlijs, varbūt tie ir kaut kādi izmētāti mēneši, varbūt, nu, šeit vienkārši vēl pat neprognozēju, kuri, bet jūs tad jūs zināt, ka viņam ir kaut kāds stunda apjoms kopskaitā vajadzīgs. Šajā mirklī jūs rēķināt viņam atlīdzību uz stundām. Tā kā tā ir jūsu izvēle, kurā reizē jums šķiet pārskatāmāk un ērtāk plānot algu uz stundām, un kurā reizē varbūt ir prātīgāk viņu plānot uz mēnešiem. Tad vienkārši šajā te pozīcijas aprakstā varat sniegt to pamata informāciju, lai tā matemātika ir skaidrāk. Nu, piemēram, šeit es ieliku, ja man būtu viens interešu aizstāvības cilvēks, es paredzu, ka viņš strādās 9 mēnešu garumā vidēji 40 stundas mēnesī, bet tas būs īstenībā visticamāk izmētāts pa mēnešiem dažādā veidā. Nu, tad es tā kā paredzu, ka vidēji tās ir 40 stundas mēnesī, bet kopskaitā es šeit esmu nepareizi sarēķinājis, tas būs nevis 40x5, bet 40x9, tad man šeit vajadzēja viņam ieplānot īstenībā 360 stundu apjomu. Redziet, kas notika. Izlaboju šeit skaitli, aha, izrādās, ka es no AF šajā mirklī gribu prasīt vairāk, nekā man ir atļauts. Vairāk kā 10 000 nemaz neļauj. Tātad šajā mirklī man ir jāmeklē, ko darīt. Vai nu man ir jāsamazina izmaksas kaut kur, Vai arī man šis ir tas brīdis, kad es varu samazināt, es neko nevaru, man ir jāpieliek 500 eiro līdzfinansējums no sevis. Ok, sistēma ir apmierināta. Ja es to līdzfinansējumu dzēšu ārā, nu, tā tad kaut kas man ir jālabo. Nu, šis vienlaiks arī kā piemērs šobrīd nostrādāja, ka sistēma jums pateiks reizēm priekšā, ja kaut kas ar skaitļiem summām kaut kur nestrādās tā kā vajag. Nu, lūk, tad tas ir par personālu. Par personālu, liela, kamēr es, tas man tālāk, bet pie viena arī par darba laiku uzskaita stabilēm ir tas, kas parasti cilvēks interesē darba līgumam komplektā nāk darba laiku uzskaita stabils un to paredz darba likums, ka tādām ir jābūt. Līdz ar to tas nekādas atkāpes mēs neesam tiesīgi dot no likuma, bet mēs nekādā gadījumā no savas puses neprasīsim detalizētas darba laiku uzskaitas, no kurām lielākā daļa projekta īstenotāji baidās. Protams, no projekta uzrādzības viedokļa, ja kaut kādā mēnesī tur, teiksim, ir pamatotas bažas par to, ka alga ir nesamērīgi liela pret aktivitātēm, nu, tad varētu būt, ka ir jautājumi, mēs varētu prasīt kaut kādu rezumējo šīs darba aprakstu konkrētā mēnesī, kas tad īsti ir darīts un tā tālāk. Nu tā, nu, es laižu tālāk, un tad, ja kaut kādi jautājumi, tad mēs šķetināsim pēc tam, bet jā, bet laiks ir nepielūdzams un laiks rit uz priekšu. Es eju uz otro pozīciju. Otrā lielā pozīcija ir ceļu un komandējuma izmaksas. Šeit faktiski jūs varat iekļaut jebkuras izmaksas, kas ir paredzētas ministra kabineta noteikumos par komandējumiem. Tātad, vai tas ir ceļš, vai tā ir nakšņošana, vai tās ir, nu zinu, šeit es stipri apšaubu, ka šeit par starptautiskiem braucieniem ir runa, bet var būt. Tad tur varbūt tās ir avio biļetes vai dienas naudas vai vēl kaut kāda par apdrošināšanu, bet tā kā tādas iespējas visas, ko paredz Latvijas likumdošana attiecībā uz komandējumiem, tās šeit var ieplānot projekta darbiniekiem. Un šeit tā nianses ir tāda, ka šeit ir pēdējā kolona, kur jums ir jāatzīmē, kas būs šīs ceļa izdevuma saņēmējs. Vai tas būs projekta darbinieks brīvprātīgais, vai tie būs aktivitāšu dalībnieki, vai tie būs jūsu ārēji eksperti lektori. Un tā kā šo ir, ja mēs runājam par projektu personālu, tad personālam ir pieejams pilnīgi visas komandējuma noteikumos atļautās izmaksas. Savukārt, ja mēs runājam par aktivitāšu dalībniekiem un ekspertiem, lektoriem, tiem gan mēs varam kompensēt tikai ceļu izdevumus un naktsmājas, ja tas ir pamatot un nepieciešams un samērīgi. Šeit es kā piemēru piedāvāju, nu lūk,
ceļa izdevuma piketam. Mēs rīkojam milzīgu piketu, un mēs no visas Latvijas mēs aicināsim cilvēkus, un mēs viņiem esam gatavi kompensēt ceļa izdevumus. Es neņemos šobrīd apgalvot, vai tas ir pareizi un korekti, vai lietderīgi un samērīgi, bet es kā piemēru iedevu, nu un tad mēs vidē reiķinam 5 eiro uz cilvēku, 100 cilvēku, reku 500 eiro, mēs paņemam aktivitāšu dalībniekiem, jo tie nav mūsu darbinieki. Savukārt mēs paredzam, ka mūsu interešu pārstāvības speciālists darbosies 9 mēnešu griezumā, viņam tur vidēji reiz mēnesī būs jābrauc uz Rīgu, vēl kādreiz viņam būs jāizbrauc uz Liepāju, nu tā tur kaut kā 20 eiro mēnesī vidēji tam aizies. Nu, ok, 9 mēneši reiz 20 eiro, un tas ir tas cipars, ko mēs paredzam ceļa izdevumiem. Tā, nu, faktiski, vai ceļa izdevuma arī ir salīdzinoši vienkāršākā lieta, tas varbūt tas vienīgi, no mūsu puses tāds aicinājums neiespringt uz to šajā mirklī, tur nav šobrīd svarīgi, vai tie ceļa izdevumi, vai tā ir paredzama degviela, vai tās ir autobusu biļetes vai vilciena biļetes, mēģiniet pareiķināt kaut kādu vidējo matemātiku, Ja jums, piemēram, šis 20 eiro skaidrs, jūs viņu var paskaidrot apakšā, tur, kur ir, uzreiz arī aizbraukšu, redz, kur šeit arī ir skaidrojumi budžeta pozīcijā. Ja jūs, teiksim, vēlaties, jūs kaut kādas izmaksas vēlaties ieplānot vidēji mēnesī, paskaidrojiet, kur tie 20 eiro radās. Ja tie 20 eiro ir, nu, teiksim, mūsu aprēķins apakšā ir šāds. Līdz ar to vērtētājiem radīsies labāks priekšstats par to, kas to ir domāts. Nu tā. Laižu tālāk uz trešo pozīciju. Trešā pozīcija – pamatlīdzekļi. Domāju, ka arī šī ir pozīcija, kura rīcības projektiem būs vismazāk aktuāla, bet tas nenozīmē, ka viņa ir izslēgta. Loģiskais jautājums, ik viens no mums, ik pa brīdim īstenojot projektu, dažādās programmās ir uzdevusi to jautājumu, jā, kāpēc man nomāt tur projektoru vai kāpēc man nomāt telti, ja mēs varbūt viņu varam nopirkt un tas īstenmē ir lētāk. Jā, var būt. Un šis tāds brīdis, kad ļoti iespējams, piemēram, ja jums kaut kāda, nezinu, datora noma kaut kādiem 3 mēnešiem tu izmaksātu 200 eiro, tad jūs patiesībā varbūt varat to datoru vienkārši pirkt un no projekta 200 eiro apmērā ieguldīt šī datora iegādē un pārējo vērtību sekt no citiem avotiem, ja jums tas ir pieejams. Bet katrā ziņā pamatā, kas ir svarīgi? Pamatlīdzekļu iegāde kā tāda nav paredzēta. Tie ir tikai vienīgi izņēmumu gadījumi. Tātad pamatā tās ir nolietojums, grāmatvežiem šajai lietai vajadzētu būt skaidrai. Piemērs klasiskākais dators. Piemēram, pērkam datoru par 800 eiro, mūsu grāmatvedības politikā ir paredzēts, ka datoram nolietošanas termiņš ir 3 gadi, attiecīgi tie senāk 22,22 eiro mēnesi ir šie nolietošanas vērtība. Mūsu projekts ilgs 9 mēnešus, mēs varam šī projekta izmaksās iekļaut 9 mēneši reiz 22,22. Ja mēs saprotam, ka datoru īstenībā tas cilvēks nelietos 9 mēnešus, tikai 6 mēnešus, liekam 6 mēnešus. Tā kā, nu, šī ir tā vieta, kur tā kā jūs norādat matemātiku pēc mēnešiem, cik liela daļa. Par pamatlīdzekļiem interesantā lieta, ko ir vērts paturēt prātā, ka šeit drīkst iekļaut pamatlīdzekļu izmaksas arī par pamatlīdzekļiem, kas ir iegādāti pirms projekta, ja vien šis pamatlīdzeklis vēl nav norakstīts, nolietots līdz galam, Un, protams, ja šī iegāda nav jau finansēta no cita projekta. Nu, mans mūžīgais piemērs, ko es piedāvāju, tāpēc, ka es pats personīgi esmu šādā situācijā bijis, organizācijas vienīgais dators aiziet postā, viss vienkārši ir jāpērk. Ja, mēs esam, nezinu, šī gada janvārī nopirkām jaunu datoru. Īsti liekas naudas nav, bet nav arī variantu, mums viņu vajag un viss. Un mēs to datoru nopirkām. Ar cerību, ka kaut kad mēs kādā projektā viņu varēsim kaut kādu daļu izmaksu attiecināt. Nu, lūk, un pienāca šī reize, sākās rīcības projekts, kurā mēs šo iepriekš iegādāto datoru 9 mēnešu garumā, teiksim, pusi no laika izmantosim tieši šim projektam. Otra pusi laika tas dators tiks izmantots kādām citām organizācijas vajadzībām. Nu, lūk, mēs par 900 eiro datoru nopirkām, mums tur sanāk 25 eiro mēnesī nolietojums, izmantosim projektam pusi, tātad 12,50 reiz 19. Lūk, un šī tā naudas summa, ko mēs priekš tā datoru iegādes varam saņemt no AIFA. Nu, tas kā piemērs. Ja, tā kā tie principi un apstākļi, nu, restīti apstākļi jau var būt atšķirīgi, bet uz to es gribu vērst uzmanību, varbūt vēl kādai organizācijai šis ir aktuāli. Visādi citādi, nu, es šaubos, ka rīcības projekti pusgada garumā ir tie īstie, kuros plāno tagad automašīnas iegādi vai vēl sazīt kaut kādu lielu pamatlīdzekļu iegādi, jo, nu, mēs runājam par īslaicīgiem projektiem, kuriem drīzāk ir vajadzīgs kaut kāds īslaicīgs grūdienis kaut ko izdarīt. Tā, nu un tad nākamā, ceturtā un piektā pozīcija, kuras es faktiski gribu parasti stāstīt reizē,
šobrīd man arī laiks to neļaus darīt citādi. Proti, inventārs un patēriņa preces ir 4. Pozīcija un 5. Pozīcija ir pakalpojumi. Faktiski 4. 5. Pozīcijā jūs ieliksiet visu pārējo, kas jums nav ielikts kaut kādā no iepriekšējām pozīcijām. Tātad viss, kas ir taustāms, tas ir preces un to jūs liksiet 4. Pozīcijā. Viss, kas ir netaustāms, tie ir pakalpojumi un to jūs liksiet 5. Pozīcijā. Tā kā, nu, un tad jau tālāk šeit tā matemātika un pamatojums katram pašam ir jāmeklē, bet tā kā šīs visticamāk ir tās divas pozīcijas, kurās jūs ieliksiet visu pārējo, kas jums palika pāri no pirmajām trim pozīcijām. Un tad nu, vienīgais vēl atsevišķais stāsts ir par 6. Pozīciju, kas saucas izmaksas, kas izriet no projekta līguma prasībām. Mūsu redzējumā tādas faktiski ir iespējamas tikai divas šobrīd. Viens ir dažas publicitātes, komunikācijas prasības, kas ir nolikumā paredzētas, ja jums viņas nu, neiederas projekta aktivitātēs, bet jums viņas ir šī nu, mūsu un donoru valstu prasību dēļ, jums ir jāpielāgo mājaslapu, kurā tur kaut kāda sadaļa ir jāierīko. Jā, tad lūk mājaslaps uzlabojumi, jums tur 100 eiro programmētājiem ir jāsamaksā, ielieciet to šeit pie 6. Pozīcijā. Un otrs variants, ja jums ir donoru valstis, tad donoru valstu izmaksas jūs varat apliecināt gan ar dokumentu kopijām, gan ar auditoru atzinumu. Un tad auditoru atzinums var būt šī nu, tā kā izmaksas, ko jūs varat iekļaut 6. Pozīcijā. Bet nu, man arī gribētos cerēt, ka jūs no šiem 10 000 eiro, kas mums ir pieejami mazajiem rīcības projektiem, ka mēs nu, diez vai gribēsim vēl 1500 iztērēt auditam un 5 000 šadot uz Norvēģiju atpakaļ un beigās mēs pašiem paliek 3 000. Nu, padomājiet, vai tas tā vajadzīgs izdrošanas, ko šo te nedrīkstēju skaļi teikt, bet tas man tāds pamudinājums esiet racionāli. Nu tā, kā jau es pieminēju, netiešās izmaksas šeit jūs attiecīgi ierakstīsiet, sistēma automātiski to izrēķinās un nu, tā kā rīcības projektiem tās summas šeit arī nebūs lielas, bet tāpat laikā pietiekamas, lai viena gada garumā kompensētu kaut kādas jūsu izmaksas, kuras, nu, kuras ar projektu ir daļēji saistītas, bet varbūt ne tiešā veidā un kaut kādā mērā jūsu biro izmaksām palīdzēs. Tā. Ja es atgriežos, lai es neaizmirstu, faktiski šo visu es pateicu, būdarbi, nu, es neiešu šobrīd iekšā šajās detaļās un par cenu salīdzinājumiem virs 5 000 eiro, jebkurā gadījumā, ja jums ir paredzēta pirkuma virs 5 000, tad cenu salīdzinājumi būs tie, ko mēs prasīsim projekta īstošanas laikā, bet ne, šobrīd uz iesniegšanas brīdi tas nav vajadzīgs. Tā kā šajās detaļās es tagad varu iekšā neiet. Un tad tas, kas cilvēkus parasti interesē par maksājumiem no aktīvo iedzīvotāju fonda, tātad aktīvo iedzīvotāju fonds paredz naudu dot avansā. Rīcības projektiem standarta situācijā tas būs viens avans maksājums līdz 90% no projekta summas. Faktiski tas maksājuma grafika atšķirības mēs šeit būtiski neparedzam, bet, protams, mēs dodam atkāpi, kas zin, var būt kaut kādi blakus apstākļi, kuru dēļ, šī avansi var atšķirties, bet tā kā nu, normālā gadījumā 90% jūs saņemsiet pēc līguma parakstīšanas, pēc tam, kad projekts beidzās, noslēguma atskaita un saņemsiet atlikušo noslēguma maksājumu. Tā kā, nu, tā man liekas arī tā, domāju, ļoti svarīga labā ziņa, ka nauda no sevis ir jāiegulda tikai šie 10% projekta noslēgumā. Tā. Varbūt ir kaut kādi fiksie jautājumi Inesa čatā, es šoreiz gan čatam neesmu sekojis līdzi, vai mēs varam tos pēc tam šķetināt, vai tagad uzreiz ir kaut kas obligāts? Varbūt ir tā, ir kaut kas daudz salicās mirklīti. Par nolietotu datoru nopirkšanu par 300 eiro, vai to norādīt pie inventāra? Tas ir lietota? Jā, lietota. Nu jā, teorētiski, ka pamatlīdzeklis sāks no 430 eiro. Nu, tātad faktiski iegādājoties lietotu datoru par 300 eiro, jūs viņu varētu uzskatīt arī par inventāru un preci. Mm-hmm. Tad ir par izmaksu pozīciju fleksibilitāti. Nu, mums ir ieplānoja budžeta šādu, pēc tam tur ietaupījums, cik ļoti sarežģīti kaut ko pārvietot no vienas pozīcijas uz otru. Jā, nu šādas iespējas būs. Es tagad no galvas neatceros tos procentus, bet mēs ar pozīcijām 15 vai 20% apjomā bijām paredzējuši tā kā pārvietošanu bez saskaņošanas, un bet tas jau būs aktuāli projekta īstenotājiem pēc tam. Kā rīkoties situācijai, ka dators ir nopirkts privāti un nav nekādu attaisnojumu dokumentu, bet kaut kā gribētu to tomēr viņu iekļaut? Nu, tad
par datoru iegādi nav nekāda attaisnojuma dokumentu, tad mēs uzskatām, ka dators nav iegādāts. Un jāsaka ļoti vienkārši. No juridiskā viedokļa, jebkas, kas nav pierādāms, nav noticis. Pārējo es varētu atbildēt arī pats. Labi, tad laižam šobrīd Ansi Brīvsoli. Turpinu strādāt es. Tā, to pārslēdzos. Runāju par finansēm. Šeit tiešām esam ļoti daudz ko stāstīt, ne tikai mūsu konkursu saistībā vai aktīvo iedzīvotāju fondu saistībā, bet vispār par, nu, daļa jau no jūsu jautājumiem nāk jau kontekstā vispār par grāmatvedības pamatprincipiem kā tādiem, jo labi zinām, arī es atceros sevi, kā bija, kad sāku rakstīt projektus un strādāt biedrībā, nu, tā finanšu izpratne diezgan vāja bija. Un tu liekas, ka jau kādas specifiskās prasības no finansētāja, bet pēc tam tu audzi pats un saproti, ka nē, tā ir parastā Latvijas likuma došana, kur vienkārši es savu laiku aizināju. Līdz ar to noteikti, ka ir lietas, kuras mums varētu jau uzreiz atbildēt grāmatvežu, bet mums vakar, kas nāk aizvakar, Ansim bija atsevišķs seminārs 2 stundu garumā tieši par finanšu plānošanu un grāmatvedību pamatprincipiem kā tādiem. Tas seminārs ne tik vairāk būvētu strateģisko projektu konkursu ietverā, bet pamatlietas jautājumi ir viena un tie paši. Un šobrīd šis seminārs, tā teikt, ir montāžas procesā, un es plānoju, ka vai šovakar vai rītā tas tiks publiskots, attiecīgi mūsu YouTube kanālā, mūsu Facebook kontā, mūsu mājaslapā, kuru arī īstenībā es rekomendētu noskatīties, jo tur Ansis ir dziļumā un stāsta vēl sīkāk gan par nodarbinātības formām, gan par tiem pašiem saviem pamatlīdzekļiem, inventāriem. Nu, lietas, kas ir vienkārši noderīgas, zinot cilvēkam, zināt cilvēkam, kurš nav grāmatvedis, bet kurš, nu, plāno projektu budžetu pats. Iziešu cauri vēl dažiem jautājumiem, kas bija par budžetu. Es tātad neuzdevu Ansim. Jā, par to pozīciju fleksibilitāti, jā, mēs būs. Līgumā jau būs konkrēti pateikts, es te tagad precīzi neuzreiz atcerēties, vai te bija 15% vai 20%, par ko jūs pat nebūs mums tikas jāsaskaņo, jūs vienkārši paši reitina savas pozīcijas un redzat, ka viņas tur pārsteigā, bet viss kārtībā, bet brīdī, kad tiks pārsteigts kaut kādu šo procentu limitu, tad būs jāgatavo budžeta grozījuma pieprasījums. Par ceļu izdevumiem, jā, protams, tur būs nepieciešams pretī konkrēti, nu, es Latvijas liku, nu, mums nevajag maršrutlā kā tādu. Es neesmu grāmatvedis, tad kaut ko var samānīties, bet princips ir tāds, mums vajag to, ko Latvijas likumdošana paredz. Ja jūs sakat, ka šī situācijā, un to arī jāmasāt labāk dokumentēt, bet pat neiet detaļās, ja Latvijas likumdošana konkrētu situāciju vai attaisnojumu vai uzskaita paredz, fine, un dzīvēm tā, nav mums to kādu savu īpašo noteikumu, kas ir pretrunā vai kaut kādā veidā Latvijas likumdošana. Par finansēm es tev vairāk tieši skatos. Tātad tas tika atbildēts par 300 eiro arī. Par piekto pozīciju plakātu printēšana, plotterēšana. Jā, tā ir piektā pozīcija. Tātad piektajā pozīcijā pie pakalpojumiem ir jebkas, ko jūs kā ārpakalpojumā kādam samaksājat uz pavadzījumus un rēķina principa. Piemēram, ja jūs paši gribat plotterēt tos plakātus un jums ir šī plotieris, ja? Jūs, piemēram, tad jūs varat kā preci, kā inventāru, nu, kas nāk, tā pozīcija sanāk, kā preci nopirkt, es nezinu, līmplēvi, jo jums jau ir aparāts, ja, caur kur jūs kaut ko darat, ja? Bet ja jūs ejat uz firmu vai pie, nezinu, individuāla pakalpojuma sniedzēja, kurš jums izrakstīt rēķinu vai pakalpojumu līgumu noslēgt, droši. Tas viss ir piektajā pozīcijā. Par publicitātes izdevumiem un mājaslapas uzlabojumiem, kā netiešās izmaksas. Jau rakstīju čatā, jā, un man. Kāpēc jā, un kāpēc ne? Faktiski, netiešās izmaksas, kā jau jūs redzējāt, Ansis tur norādīja, ka tu tiek neliels lauciņš, kurā jums jāpaskaidro, manam, kam jums nesvarīgi. Sistēmā arī ir helpodziņš, kurā ir aprakstīts, kas ir netiešās izmaksas, un arī nolikumā ir aprakstīts, kas ir netiešās izmaksas. Es
negribētu ļoti, ļoti dziļi ieiet šajos jautājumos, jo mēs vienkārši nepaspēsim līdz pulkstens četriem. Atgādinu, ka ir koordinātori, ka ir webināri, dažādi ieraksti, bet īsumā, ja jūs uzskatat, ka jūsu mājaslapa un organizācijas kopējā publicitāte jau ir kā kaut kāda kopēja sistēma, un tagad ir grūti izrēķināt, cik tur daļiņa ir jānovirz tieši šim mazajam projektam, lieciet iekšā netiešajās izmaksās. Patiski, kā jums pašiem ir ērtāk, kā jūs paši uztverat šos izdevumus, un kā jūs varat jūs vienkārši aprakstīt tajā netiešā izmaksu mazajā īsajā pamatojuma valciņā. Es redzu, ka tā var būt normāla situācija, man mājaslapa jau ir, man varbūt jau ir kaut kāds sadarbības līgums ar tās uzturētāju, kuram jau es maksāju kaut kādu konkrētu fiksētu summu vai mums ir savu vienošanās kaut kāda, un tad man ir vienkāršāk paņemt to naudu no netiešajām izmaksām šo kaut kādu nelielo korekciju dēļ, nekā būvēt budžetā pozīciju, taisīt tur attaisnojumu dokumentus un tā tālāk. Un tas pats spūdīts tā. Būtdarba 50% vai tā var būt daļa no kopējās summas, nesaprotu īstenībā jautājumu pēc galam, bet jā, no projekta kopējās summas 50% var būt būtdarba. Bet jums ir ļoti, jo jūs dzirdējāt pirmo daļu, ko es teicu, kādam nolikam paredzēts rīcības projekta konkursu. Nu, vērtētājs lasīs jūs projektu, teiksim, šo pieteikumu, aktivitātes un redzēs budžetu. Un projektu vērtētājs, mēs esam savu kritērijiem, nu vienkārši domājiet loģiski, vai projekta vērtētājs noticēs, un vai tiešām tās būvniecības izmaksas iet kopā ar šī konkursa fokusu un uzsvariem, vai jūs vienkārši punktus tur būs. Vai beigās iznāks tā, ka jums ir laba aktivitāte, bet tām citām aktivitātēm vai budžets jūs, protams, vienkārši nolūdzumos. Bet te ir varbūt nepieciešama jau specifiska konsultācija pie kāda no koordinātoriem jau pārunājot konkrēto projektu ideju un mainību. Jā, redzu arī sarunas papildinājumu jautājumam, bet atbildi, piemēram, no manas puses būs tā pati. Tā, vai projektā drīkst iekļaut mājaslapas izstrādi, ja tā ir tikai Facebook lapa, bet nav pastāvīgi atsevišķi, jā, drīkst, jo tas ir kontekstā ar šo obligāto publicitātes prasību, kas mums ir nodomā valstīm. Redzu sarunu rakstu runai par pacēlāju, gribu teikt tā, individuālā konsultācija šobrīd neejam, sazinieties ar koordinātoriem, pārunājiet savu projektu ideju, uzbūvu struktūru, un tad arī sapratīsiet. Tā, braucu tālāk savukārt es saturiskajā daļā. Tātad, kopīgās lietas vēlreiz atkārtoju, tātad no 1000 līdz 10 000 projektu jūs varat no 2 mēnešiem līdz 12 mēnešiem. Tiešām no savas puses aicinu pārdomāt, vai tie tiešām ir 10 000 un 12 mēneši, vai 2 mēneši un 10 000. Atcerieties to mūsu fokusu. Šis nav konkurss, no kura pasmēlties naudu ikdienas aktivitātēm. Jūs vienkārši paši būsiet vīlušies. Tā, jā, par vērtēšanu un to netiņam es runāšu atsevišķi. Vēlreiz tātad vēlos uzsvērt, ka rīcības projekta konkurss ir mūsu programmā demokrātijas kultūra. Jā, jau esmu saņēmusi atredzu šo saiti, ka organizācijas, kas darbojas cilvēktiesību jomā, ir drusku vēdīgs, un saku, mums arī moderētu šāds konkurss. Šeit es gribu iedrošināt šīs organizācijas, jo, ja arī cilvēktiesību jomā ir vajadzīgs steidzama ātra, nezinu, rīcība saistība ar interešu pārstāvību, nu, lūdzu, jūs viņu varat šeit iesniegt. Jo cilvēktiesību aktivitātes ir tieši tāpat saistīts ar demokrātijas kultūru. Tā mūsu programma cilvēktiesību jomā kā tāda vienkārši īpaši izdalīts atsevišķi groziņš vai cilvēktiesību jomas organizācijām
būtu tā, ka, teiksim, mazāk konkurence un nebūtu jākonkurē pilnīgi visām demokrātiskās kultūras groziņā, kas ir plašāks interesētiem organizācijām. Bet, jā, iespējams, pēc šī konkursa, šobrīd esot šo visu aktīvo konkursu, konsultāciju un atziņu apkopojumu, varbūt mums šos tur būs kāds aktivitāts ietvers jāpielabo un jāuzlabo, galu galā šis viss notiek pirmo reizi. Tātad rīcības projektu konkursiem, tātad ir visiem jābūt kaut kādā saistītiem ar šo mērķu rezultātiem, par šīm es jums jau minēju, tātad šeit gribētu atkal atsevišķi vairāk uzsvērt tieši tās aktivitātes ietvarus. Jā, es pieminēju Jelgavas depo būvniecības gadījumu, Teikas Marsa parka gadījumu, kādas konkrētas organizācijas, teiksim, nomelnošanas vai diskreditēšanas gadījumu tā. Nu, un ar mūsu atbalstāmu aktivitāšu ietveriem jūs faktiski varat uzbūvēt jebkuru veidu, nu, ne jebkura, bet mēs tiešām mēģinājām to ietveru laukumu izveidot tādu, lai jūs varat jebkurai situācijai pielāgot. Tātad, piemēram, jums vajag rehabilitēt pašiem sevi vai kādu citu vai kādu procesu vai pievērst sabiedrības uzmanību kaut kādām lietām, ja? Lūdzu. Tā būs tātad, piemēram, aktivitāte 126 kampaņas pilsoniskās sabiedrības, tad es vispār ir sabiedrību kā tādu aktīvu sabiedrību, un to organizāciju atpazīstamības ir pozitīva publiskā tālpēcināšana. Savukārt, ja jūs varbūt redzat, ka tā aktivitāte jums ir vērsta caur tā vajadzība, tā straujā vajadzība ir, lai viņi tiktu veiksmīgi īstenot, vajadzētu vispār sabiedrībā vai tā jūsu mērķi grupai vai tajā jomā, kur jūs strādāsiet, palielināt izpratni, kaut kādā konkrētā griezumā, jūs varat startēt 111 vai 112 aktivitāšu ietvarā. Proti, vai nu strādāt ar kaut kādu konkrētu grupu pilsoniskās izglītības aktivitāšu ietvarā vai ņemt instruktīvās kampaņas, lai vispār par demokrātijas procesu kopēju izpratni veicinātu. Tas var būt jebkas. Mums nereti bieži jautā, pasakiet konkrētu piemēru. Piedodiet! Tad brīdī, kad mēs jums sāksim dot konkrētus piemērus, mēs jūs ieliksim ļoti šaurās kastītēs. Un tad jums liksies, ka jūs drīkstat darīt tikai šito. Šobrīd mēs jums īstenībā dodam ļoti lielu radošo brīvību. Un šī brīdī, tad arī jūs varat jūtat, cik tālu jūs redzat, vai cik ļoti mēs esam vēsturiski iemācīti domāt, kastītē, un ja man nav iedota kastīte, tad es baidos kāp no tās kastītes ārā. Tātad jums ir koordinātori, droši viņiem aprunājieties un saprotat, cik ļoti plaši jūs drīkstat domāt un plānot. Ja mums ir kampaņa demokrātijas procesa izpratnē. Kas ir demokrātijas procesa izpratnē? Nu, lūk, un tas ir no jums atkarīgs, kā jūs to uztverat, kā jūs to paskaidrot, kā jūs to ietērtat, un vai jūs to savu domu varat normāli nodot vērtētājiem un pārējiem procesā iesaistītajiem, jo demokrātijas procesa ir ļoti plašs jēdziens. Ja līdz, ko mēs jums iedosim ļoti šaur piemēru, kā jūs būsiet kastītē un programmas savu mērķi faktiski neizpildīs, jo izpildīs tikai kaut kādu mana piemēru vai kādu konkrētu koordinātoru piemēru kastīti. Tāpat, piemēram, var jums būt vajadzība, ka jūs, piemēram, gribat reaģēt un pārstāvēt un aizstāvēt visiem kādus mazaisargāto iedzīvotāju intereses kādā situācijā un arī šos pašus mazaisargātos iedzīvoties iesaistīt šo interešu aizstāvību. Visam jūs esat tie, kas koordinē un vada un menedžē procesu, bet vienlaicīgi jūs arī iesaistīt. Tāpēc jums var noturēt, piemēram, 1, 2, 3 aktivitāšu ietvers. Vai arī, piemēram, pat, lai jūs varētu īstenot to savu reakciju, jums varbūt ir jāuzlabo, vai pat jūs redzat, ka būtu efektīvāk pat radīt no jaunu, jūs at ilgtermiņā noderēt arī citām situācijām, jums varbūt virtuālu platformu vai vidi, ar kuras palīdzību jūs varat aizsniegt plašāku sabiedrību vai tiešāk uzrunāt konkrēto lēmumu pieņēmēju loku vai pievērst uzmanību konkrētai aktualitātei un tā tālāk. Tā kā tādā gadījumā varbūt jums ir 1, 2, 5. Savukārt, nereti, kā mums saka,
ka nu, mums tas ir no organizācijām, kas iesaistās un diskutē publiski, pierādiet, ka jūs teiktajiem ir sadarbs. Nu, un tad nereti pilsoniskai sabiedrībai jāprāt rokas, nu tā, piedodiet, man tikai tā šķiet, mana sirds tā saka, man biedri tā saka, mana sajūta, mana pieredze tā saka, bet man nav nekādu statistikas datu, man nav nekādu aptāļu, jo piedodiet, es nevaru samaksāt statistikas vai, nu jā, kādai kompānijai, kur veic kaut kādu respondentu aptāļu. Šajā gadījumā mēs jums sakām, ok, jums vajag pārstāvēt savus intereses, ātri reaģēt, rīkoties, jūs varbūt sastāvdaļā jūsu projekta ir pasūtīt pētījumu vai pasūtīt statistikas kaut kādu datu apkopojumu vai respondentu aptāļu un ņemat 1, 2, 3, 2 ietvaru pētījumu pārstāt sagatavošanu, tai skaitā datu ieguva jūsu darbam interešu pārstāvībā. Vai arī vienkārši jūs redzat, ka nav informācijas pieejamība par kaut kādu jautājumu jums, ir vīzija konkrēts redzējums, ko tieši esat gatavs šī strauji 2-12 mēnešu laikā ja īstenot, kas būtu kā solītas, lai nodrošinātu šo savu reakciju. Un jūs vēlaties 1-3-3 ietvaru kādu konkrētu iniciatīvu, kas nodrošina informācijas pieejamību tajā konkrētajā fokusā, nišā, jomā, vietā, veidā, kas jums ir aktuāls. Un tā es varu turpināt un turpināt. Un protams, pilnīgi arī tiešā veidā 1-3-1 vienkārši iet un piedalīties vietējā pašvaldībā vai arī valsts pārvaldē, konkrētos lēmumu pieņemšanas procesos, sēdēs, atzinumos, diskusijās, padomēs, lai nolobētu, tieši tā, nolobētu konkrētu lietu. Lobijs ļoti labi, perfekti, ejam un daram, jo no lobijas sastāv viss. Mums drucim Latvijā daudziem šķiet, ka lobijas ir kaut kas slikts, bet lobijas jau ir tā jūsu konkrētā interešu pārstāvības virzīšana. Mainām šo demokrātijas kultūru ar to, ka runāt, iesaistīties, lobēt, ticēt, pārliecināt, tas ir labi, un cilvēks, kurš runā, ceļas kājās un uzdrošinas runāt, ir labs cilvēks, nevis tas, kurš tikai maisās pa kājām. Nu, un dažreiz no tāda viedokļa jūs pat varat, nezinu, 126 kampaņu veidot tieši par šiem aktīviem cilvēkiem, kuri ceļas iet un runā, un tas ir labi un vajadzīgi. Ja ceļš visi palīdz kaut kādu tā jūsu vajadzības risināšanā. Nu jā, un šī tabula ir konkursa nolikumā, un ten jūs redzat, jā, kas ir tie mūsu, tā kā, nu, ka mēs esam sagrupējuši trīs grozimos, ka, tā kā tie programmas darbības virzieni, tad ir izpratnes palielināšanai par demokrātiju, tad konkrēti, kā mēs redzam, kā tas varētu notikt, un kādus indikātors, ja kādus lielos rezultātus mēs skaitam. Un šie indikātori, šī kolona ir tā, par kuru mēs savukārt atskaitamies tālāk Briselē, jeb donorvalstī. Briselē tādēļ, ka donorvalstu, tad īstenis, Liechtensteins un Norvēģijas nauda šī ir, jā, bet tā kā birojas, ka šīs naudas struktūra administrēšana pārauga fiziski atrodas Briselē. Tā kā mēs fiziski ikdienā šeit no Latvijas komunicējam ar Briselē esošo donorvalstu pārstāvjiem un atskaitamies par to, kā mums sokās un tas indikātors stabiņš ir tas, kur mēs esam uzstādījuši konkrētus provizoriskos rādītājus, ko vēlamies sasniegt, bet mēs jums konkrētos cipars nerādām, lai neizdarītu tā teikt spiedienu vai ietekmi, jo mēs vēlamies dabīgi. Nu, tas, kas tiešām sabiedrībā ir aktuāls un vajadzīgs. Bet tad, kad jūs rakstat projektu pieteikumu, tad aprakstot uz to konkrētu aktivitāti, jā, jums ir jānorāda konkrēts atbalstāmies aktivitāti šī ietvērš, tad mēs zinām, kura tā jūsu aktivitāte iet apakšā. Un vismaz viens nu, rezultāts ir nu, jāsasniedz. Ja tā ir izglītības aktivitāte, tad vismaz viens cilvēks, kurš būs jāapmāca. Ja tā ir, es nezinu, kampaņa, pilsoniskā sabiedrības atpazīstamībai, tad tā ir vismaz viena kampaņa. Un ja jūs gribat iesaistīties lēmumu pieņemšanas procesos, tad vismaz vienai organizācijai, kaut kādā, nu, jūsu pašu organizācija ir jābūt iesaistīta.
Nu, lūk, ejot dziļāk par to, kā plānot projektus aktivitātē fondā, taisa skaitā šeit rīcības konkursā. Tātad jums sāka no šīs kreisās puses zaļais kvadrātiņš, tad jums ir kaut kas atgadījies, tad šis kaut kas, uz ko es trāvu jāreģ, un jums ir skaidrs, ko jūs gribat izdarīt. Tad nākošais solis, jūs skatāties, kuram tam mūsu demokrātiskās kultūras rezultātam tā jūsu vēlamā rīcība atbildīs. Tas rezultāts ir tātad šie četri. Tātad, viņam no jāatbilst pat tieši, viņš ir atbilst patstartināti, ka jūs redzat, ka tas uz to vedīs. Jums vienkārši tas ir jāvar aprakstīt. Tālāk, ja man skaidrs, uz kuru rezultātu mana aktivitāte var sakrist, tad ir, kuram tieši aktivitāši ietveram, tā mana plānotā rīcība atbildīs. Tālāk, vai vispār kopumā visam programmas demokrātiskas kultūras mērķim, tā mana rīcība atbilst, un arī vai visam lielajam aktīvo iedzīvotāju mērķim atbildīs mana rīcība. Un pie vērtēšanas arī tiek skatīts, nu, pie vērtēšanas guži nē, bet, nu, varētu arī daļai teikt pie vērtēšanas, bet es vēl atgriezīšos, arī kā jūsu aktivitāte sasaucas ar donorvalstu vērtībām, pareizi sakot, nevis pareizi sakot, bet, nu, kas attiecīgi nozīmē arī uz aktīvo iedzīvotāju fonda darbības vērtībām. Proti, ja jūs, piemēram, gribat īstenot kaut kādu kampaņu, piketu par kaut kādu jūsu pārliecību, viņa nedrīkst aizskart cilvēktiesības, nedrīkst diskriminēt kādu cilvēku grupu un tā tālāk, bet to jums atsevišķā slaidā man būs šīs vērtības un principi parādīti, un šie principi vērtības ir arī minētas konkursa nolikuma pirmajā nodaļā. Tie tur nav ierakstīti tikai tāpēc, ka, zinu, redzinu, mums nolikumā vairāk klapas. Nē. Jūs, faktiski, jūs nevarat īstenot kaut kādu aktivitāti, ja tā ir vērsta un diskriminē vai neievēro līdztiesības pamatprincipus, nezinu, sieviešu, vīriešu, jā, šo dzimumu vai reliģijas, seksualitātes, ticības un tā tālāk kādu grupu, teiksim, diskriminē. Vēl tas ir jāņem vērā, un arī šīs lietas ir nolikumā. Jūs droši drīkstat darboties ar vidas aizsardzības un klimata pārmaiņu jautājumiem, bet tikai tad, ja tās primāri tiek vērstas caur iedzīvotāju līdzdalību, šo interešu pārstāvību, šo pilsoniskumu apziņu, šo sociālo inovāciju. Šie nav mūsu termini, šie ir kopēji aktīvi iedzīvotāju fondu kopējie uzstādījumi, kā ar domu, ka vienkārši aiziet, nezinu, parkā pieķēdēties pie koka, bet ja jūs pievēršat, izglītojat, aktivizēt, mobilizējat iedzīvotājus, gribēt iet un pieķēdēties pie šiem kokiem, tādējādi realitātē īstenojot šo līdzdalību, fine, dar. Un tieši tas pats par sociālo palīdzību un pamatpakalpojumiem. Tas, ja jūs vienkārši nodrošinat, bez mēs varētu teikt, nu, mums tagad ir krīzes situācija, Covid dēļ, cilvēkiem nav ko ēst, mēs gribētu naudu, mēs sagatavot pārtiks pakas. Piedodiet, nē, nebūs šī vieta īstā. Bet, ja tas tiks īstenots ar prizmu, kad cilvēki tiek, teiksim, mobilizēti, lai viņi paši iet un darbojas, gatavo pakas, nodarbojas un brīvprātīgo darbu un tādējādi palīdz un risināt šīs sociālās problēmas, tad tas der. Ja? Nu, kā mums tad arī Covid laikā arī bija un joprojām ir labi zināmā brīvprātīgā iniciatīva, ka mērķi palīdzēt cilvēkiem Covid laikā gan ar pārtību, gan ar citām vajadzībām, ja? Tad tā saziņā ir vērsta šo iedzīvotāju aktivizāciju un izlības procesiem iesaistīties, viens otram palīdzēt, jā, caur sociālo patas palīdzību un kaut kādu pakalpojumu sniegšanu, bet tā mērķis ir cits. Tā kā uzsvers ir un arī kā koordinātori stāsta, ka cilvēki negatīvi jautā, vai es varu darīt to, vai es varu darīt šito. Mēs nekad jums nevarēsim atbildēt, vai jūs varat darīt to, vai jūs varat darīt šito, ja mēs nezinām jūsu kopējo mērķi, ietveru, saistīto, nu, teiksim, fokus un tā tālāk, jo viss ir atkarīgs no tā,
kāpēc jūs to gribat, kā jūs to darīsiet un uz ko jūs vedināt ar šo konkrēto aktivitāti. Pati aktivitāte kā tāda, nu, klikšu nosaukums, piemēram, vai mēs varam īstenot talku. Ar to ir par mazs jautājums, kā tā talka tiks organizēta, kam ar kādu mēģi, kas tur ietveros notiks un vai tas tiks vērsts uz šo interešu pārstāvību līdzdalību pilsonisko aktivitāti un tam līdzīgi. Tāpat vēlos jāšķi uzmanību, ka nu nekādā gadījumā nevarēsiet ietvēlt aktivitātes, nu jau vietrosiet, un tas tiks palūkts izņemts, vai arī vispār kāds tiks noraidīts, un tas tikai no tā viens sastāvēs politisks, militārs, reliģisks, tātad rakstura pasākums, arī amatieru un profesionālā sporta un kultūras pasākumu norisi, izņemot, ja tas pasākums ir kā līdzeklis. Tātad atkal stāsta, ka būtu griežu vairs var organizēt teātrizrādi. Nu, ja mērķis ir vienkārši teātri izrāde, ne, bet varbūt tās, ka tā teātri izrāde tiek veidot kā performance, kā mākslinieks izpausmas līdzeklis, kurš nepārprotami, patiski vien kaut kā cilvēku grupu, iesaista, aktualizē, pievērš uzmanību kaut kādai konkrētai vajadzībai, procesam un tā tālāk. Jā, tad iespējams, ka tas ir kā līdzeklis, kā rīks, lai sasniegtu konkrēto lietu. Un jūs to aktivitāti šo aprakstā spēsiet uzrakstīt, pamatot, un viss notiek un aiziet. Šeit es vēl lieku reizi vienkārši norādu, varbūt vai nepaliek pārāk smagi, jo ir interesantāks lietas, ko jums stāstīt. Šis arī nolikumā, tad nu, šīs ir tās pamatlietas. Demokrātija, līdzdalība, pārvaldība, atklātība, cilvēktiesības, vienlīdzīga attieksme, jeb kādas diskriminācijas novēršana, mazaisargāto grupu iekļaušana pilsoniskajās aktivitātēs, rūpēties par to un tā tā. Tas ir tas, kā jums arī ir jāpiemēra un jāmērtā savus aktivitātes. Jo, ja tas tā nebūs, iespējams, lai cik burvīgi nebūs uzrakstīts jūsu projekts, viņu pēdējā stadijā, ko tie aktīvo iedzīvotāji fonda padomu, vienkārši to noraidīt, jo var pateikt, piedodiet, bet lai cik brīnišķīgs nebūtu jūsu projekts, un viņš ir vērsts uz līdzdalību, tomēr tā līdzdalība ir klai vērsta pret kaut kādas konkrētas grupas diskriminēšanu. Viss. Un te jūsu stāsts beigsies. Nu, un tad arī mēs esam nonākuši pie vērtēšanas procesa. Vērtēšanas procesa mums sastāv no trīs daļām. Pirmais process ir atbilstības un administratīvā pārbaude, tad notiek kvalitatīvā vērtēšana, kuras sastāv no divām daļām, un tad visu beigu galā, tā teikt, ir aiz padomu sākums. Par katru no tām būtu nedaudz paskaidrot sīkāk. Šīs ir daļas, kuras ir vienādas gan strateģiskajiem projektiem, gan kapacitātes projektiem, kur tikai būs gan šim rīcības konkursam, gan arī inputījiem kampaņu konkursam, kas arī vēl tikai būs. Tātad, atbilstības pārbaude nozīmē, ka tiks pārbaudīts, vai jūs kā iesniedzējs, tikai jūs, nav runa par jūsu pārmaiņiem, tikai jūs kā iesniedzējs, kā organizācija, kā juridiskā persona, vai jūs atbilstat. Projekta nolikumā ir visas prasības uzskaitītas, ka mums ir jāatbilst. Vēlos arī vēl dažas tādas tālāk par tā pieskārties. Tātad, ja jūs neatbildīsiet, jūs tiekat noraidītas saknē, un projekts vienkārši tālāk kvalitī netiks vērtāts. Bet šie mūsu atbilstības nosacījumi īstenībā ir ļoti neierasti un sarežģīti. Mēs esam uzņēmuši, nu, tieksim, tā ļoti augstu risku, ka kāds var būt neapmierināts. Un tādēļ varbūt iespēja, ka atbilstības pārbaudē nav zinām kāda informācija par jums, kas varbūt jums var nospēlēt negatīvi, un jūsu projekts tiek izvirzīts visai kvalitīvai vērtēšanai cauri, un pat nonāk līdz apstiprināmo projektu sarakstam, šis attiecās uz visiem konkursiem, kas ir aktīvi iedzīvotāju fondā, bet pēdējā posmā aktīvi iedzīvotāju fondu padomē, kāds no padomes locekļiem saka, hei, bet šī konkrēta organizācija, par viņu taču, lūk, bija skandāls, kurā organizācija klāja diskriminēja savus darbiniekus vai klāja pauda publisku viedokli, kur, nezinu, šis diskriminējušās lietas pauda, ka viņu vērtības nesaskan ar Eiropas ekonomikas normas vai vērtības finanšu instrumentu vērtībām. Mēs nevaram šādai organizācijai piešķirt finansējumu, jo viņa kā organizācija ir klāja un publiski parādījusi savu vērtību un nesakritību ar aktīvu iedzīvotāju fondu darbību.
Diemžēl projekts varēs tikt noraidīts šī iemesla dēļ. Tādēļ, jā, par to būs arī jāskatās līdzi. Bet nebaidieties, tas nevar tikt izmantots kaut kādā ļaunprātīgi, jo tā tiešām no mūsu puses būs jābūt norādīt to faktu vai iemeslu, kāpēc mēs tik skarbu soli spadam, un mums tas būs jābūt pamatot arī donoru valstīm. Jo visu, ko mēs darām, mēs pamatojam un skaidrojam mūsu uzraugiem Briselē. Un attiecīgi arī visos svarīgākajos vērtēšanas procesa posmos mums klāt ir arī uzraugi novērotāji no finansētāji, no donoru valstu puses, arī no Norvēģijas karalistes vēstniecības Latvijā. Un, tas nav tā, ka mēs kaut ko savā kabinetā izdomāsim. Nē. Tas viss tiešām būs caurspīdīgi un kvalitatīvi pamatojums. Savukārt, administratīvajā pārbaudē tajā tiek pārbaudīts nevairs iesniedzējs, bet jau tehniski administratīvi pats pieteikums, vai viņš tehniski birokrātiski administratīvi atbilst tam, kas ir nolikumā. Un, ja kaut kāda nozīmīga trūkuma tur būs, nozīmīga doma tāda, ka varētu būt par iemeslu, kāpēc vērtētāji varētu ļoti samazināt vērtējumu vai pat rekomendēt šo projektu neapstiprināt, tad administratīvās pārbaudes laikā jūs tiksiet informēt par šiem trūkumiem, un jūs tiksiet lūgti viņus papildināt vai novērst vai skaidrot. Un tikai tad, ja jūs to neizdarīsiet, tikai tad varēs tikt pieņemts lēmums virzīt šo jūsu projektu noraidīšanai bez kvalitatīvās vērtēšanas. Bet es pieņemu, ka būs, es ceru, ka nebūs neviens šāds gadījums, jo ja būs kāda administratīva trūkuma, tad jums tiks lūgti tie novērst, un jūs arī tos novērsīsiet. Tā es ļoti varu domāt. Par kvalitatīvo vērtēšanu. Es iziešu cauri šiem vērtēšanas daļai, un tad es redzu, ka čats man mirgo, ka tur ir jautājumi, tad es pacelšu jautājumus. Kvalitatīvā vērtēšana ir normālā procesā, kas ir reizi 4 mēnešos, bet tā kā es jums sāku tam stāstīt, mēs zinām, ka šī ir lieta, kur var gan strauji piekļūst finansējumam, tad mēs esam iestrādājuši izņēmumu situācijas. Tas, ko es jums teicu, ka mums ir jāievēro tā kā kopēji aiku nosacījumi, bet pašā laikā mēs gribam šo ātro reaģēšanas fondu elementu iekļaut. Lūk, un tad ir arī nolikumā, kas ir pie vērtēšanas procesa ir aprakstīts, ka proti, ka tad, ja jums projekta pietiekam erlapāšanas un rādīšana būs iespēja ietiksēt, vai jūsu projekts ir ārkārtīgi steidzams, ļoti steidzams vai vienkārši steidzams, ja? Ar domu, ka iespējams, ka nav jēga, ja to projektu nesāk īstenot tuvāko 3 nedēļu laikā vai tuvāko 6 nedēļu laikā. Un, ja tā situācija šāda ir, jūs ilgsiet tieksi projektu pieteikumu Eiropa laikā, projektu pieteikumā, un tajā brīdī, kad tiks iesniegts, tad uzreiz viņu vērtējot šajā atbilstības administratīvajā pārbaudē, mēs redzam, ka jums šī prasība ir iekļauta, un projektu pieteikums tiks šāds projekta pieteikums par šādu projekta pieteikumu esamību uzreiz tiks informēta aktīva iedzīvotāju fonda padome, kura pieņems lēmumu vai tiek palaists steidzamās, vai tiek, teiksim, aktivizēta vērtētāja darbs īpašas steidzamības kārtā. Tas būtu tiešām īpaši izņēmumu gadījumu, es varētu uzsvērt, jo saprotiet paši aktivizēt visu vērtēšanas procesu, katras divas nedēļas, jo ik pēc divām nedēļām esam iekrīt kāds, kurš saka, mans projekts ir ļoti steidzams, no mūsu puses ir milzīgs birokrātisks process un milzīgs ritens, kas tiek iegriezts, bet mēs esam gatavi to darīt, bet padome būs tā, kas pieņems lēmumu, vai tiešām viņš ir tik steidzams, virspusēji redzot, par ko ir projekta pieteikums tā kopsavilkumā norādīts, lai šo ritmu uzsāktu. Otrs variants, kad ne 4 mēneši tiek gaidīt, bet ātrāk, ja iekrīt jau vairāk nekā 10 projekta pieteikumu, piemēram, pēc 2 mēnešiem mums jau ir 10 projekta pieteikumu. Vai arī kaut kādi citi X gadījumi, kaut kādi apstākļi, kad padomu saka, mēs nevaram gaidīt 4 mēnešus, laižam šos projektus, vai 2, 5, 3, bet vairāk nekā viens. Vismaz tā vajadzētu, mēs ceram, ka tā būtu, lai būtu šī projekta konkursa elements, un laižam vērtētājiem procesu.
Projektus vērtēs, katru projektu vērtē divi vērtētāji. Vērtētāji tiek atlasīti atklātā konkursā. Šobrīd mums tūlīt noslēdzās šī atklātā konkursa laikā atlasīti vērtētāji. Ja vērtētājiem viedoklis atšķirsies izšķirošajos kritērijos vai projektu kopsumā vairāk par 30%, tad projekts tiks nodots vērtēt trešajam vērtētājam. Un tad no šiem trim vērtējumiem, tad rezultātā mēs iegūstam trīs vērtējumus, divi tuvākie vērtējumi tiks sumēti, un tas būs tas rezultāts, ko projekts iegūs. Jā, šodien brīdī es paskatīšos, kas notiek čatā. Tas ir dusku par finansēm. Jā, par šiem četriem mēnešiem, ko Ingrīda Bondere raksta, ja jūs jau šobrīd redzat, ka jums ir kaut kas, ko jums tiešām vajag, nezinu, tuvāko šo, nezinu, 3, 4, 2 nedēļu laikā, sniedziet projektu pieteikumu iekšā, un vienkārši tas nonāks padomē uz galda, un vai nu iegriezīsies tas ritenis ātrāk, vai neiegriezīsies. Vienkārši dariet to. Vienīgais, ko šeit pateikt, ir dariet. Kontekstā ar šo, ja kaut kādā iemesla dēļ projekts netiks apstiprināts, jūs viņus varat iesniegt atkārtot un atkārtot. Es jums projektu pieteikumu vērlu pa tikai gan 20 minūtes vēl palikuši, bet es mēģinu parādīt, jūs varat kopēt savus projektu pieteikumus, pielabot, sniegt atkal, kaut ko koriģēt, mainīt. Nav limita, cik viena organizācija, cik reizes un bieži kaut ko iesniegt. Vai jauniešu forums, kur mērķis ir iesaistīt jauniešu pilsētas attīstības plānošanā, atbilst rīcības pret konkursam? Aiga uzdod jautājumu. No tā, kā jūs šobrīd Aiga esat uzrakstījusi jautājumu, es saku, nē. Forums notiek regulāri. Iesaistīt jauniešu plānošanu līdzdalības aktivitātēs ir normāla aktivitāte, kurai būtu jānotiek visu laiku. Tas, kā jautājums ir formulēts, es šeit neredzu neko steidzamu ārkārtēju un tālēdzību. Bet vēlreiz saku, ir lietas, kuras jūs tikai varat izrunāt ar koordinatoriem vai runājot ar koordinatoriem, aizdomāties vai ieraudzīt kaut kādas nianses. Es tiešām aicinu jūs vērsties pie koordinatoriem. Runājot par bērniem un jauniešiem ar invaliditāti, Ieva jautā, vai finanšu līdzeklis var novirzīt pašvaldības ēku pielāgošanai? Nevar atbildēt šo jautājumu. Par maz informācijas. Es neredzu projektā idejas, ja mēs runājam rīcības projektu konkursu kontekstā, kur ir steidzamīga ārkārtējā situācija, vajadzīgā reaģēšana kontekstā ar interešu, pārstāvību un ar tām saistītēm pilsoniskiem aktivitātēm. Kā projekts, iespējams, tas tur tā varētu notikt, bet tur ir jāredzis un jāspot diskopējā situācija. Līgita jautā, ja viena liela kampaņa veidos 6 mazākas kampaņas, vai ait labāk darāt rezultāts 1 vai 6 ar smaidiņu? Izvēlēties jūs. Izvēlēties jūs, kā jūs paši šo procesu uztverat. Vai jūs uztversiet, ka tā ir viena kampaņa, kuras ieturos ir 6 kaut kādas iekšējās aktivitātes, vai arī varbūt jums tā viena lielā kampaņa sastāv no 6 cikliem, ik pēc kaut kāda, nezinu, noteikta laika, un paši jūs arī jūtat, ka tās tomēr ir 6 atsevišķas kampaņas ar kaut kādiem griezumiem vai vietām vai norisēm. Nevajag speciāli mēģināt mums palīdzēt sasniegt rezultātus. Dariet tā, kā jūs jūtat. Mums būs iespēja pārskatīt pirmo projektu konkursu rezultātus un tad izdarīt secinājumus, kur kā, uz ko vairāk jāpaspiež vai jāmotivē. Šobrīd dzīvojam dabīgajā režīmā, teiksim tā. Kā varam iesniegt ar datumam, ja nezinām, kad tiks izvērtāti? Jā, tas ir šis tik jautājums. Šobrīd ir tā, ka rīcības konkursa nolikumā ir teica, ka aktivitātes ir sāk plānot ar 15. jūliju. Tad faktiski tehniski ir paredzēts, jā, ka jūs jau varbūt jau kaut ko esat iesnieguši un tas viss notiek. Drošības labad, tad normālais ritenis ir, ka
Ik pēc 4 mēnešiem, tad ja mums šobrīd konkurss ir izsludināts 19. jūnijā, tad jūlijas augustā, tad normālā situācijā vēlākais, tā mums ir aizmirsu, jūlijas augustā, tad normālā situācijā novembra vidū būtu jābūt vērtēšanas sēdē. Tad novembra vidē ir kurā gadījumā. Bet jā, ja jūs būsiet norādījis, kas ir ārkārtīgi steidzams, ja būs sakritusi jau diezgan liela pieteikuma čupa, viņš varētu tikt izvērtēts ātrāk. Un jums ir, nu jā, nevaru konkrēti atbildēt, jo arī tās jūsu projekta aktivitātes var būt dažādas. Jūs arī droši varat aktivitāšu aprakstu arī pierakstīt, ka, piemēram, jūsu vēlamā vajadzība ir šāda, bet, ja, pieteikums tiks vērtēts tikai novembrī, nevis, piemēram, kā vajadzētu jūsu gadījumā varbūt jūlī beigās vai augustā, tad ir tas vai tas. Tā ir tā sarežģītā situācija, jo, kā es teicu, mēs nevaram vienkārši palaist ātrās reaģēšanas fondu, mums tomēr ir jāpielāgo šiem kopīgajiem aktivizētie fondu nosacījumiem. Jā, un jūs varat vienkārši uzlikt aktivitātes bez datumiem, bet jums sistēma neļaus nelikt datumus, tur būs kaut kas jānorāda, vienkārši jums vajadzēs to papildus paskaidrot, kā jūs to esat domājuši. Tā, braucu tālāk. Kopā tātad ir 7 kvalitīvi vērtēšanas kritēriji un 3 specifiskie vērtēšanas kritēriji, un vērš uzmanību, ka vērt specifiskajos kritērijos var iegūt ļoti augstu punktu skaitu, pie tiem es pieskaršos. Jums ir jāzina divas ļoti svarīgas lietas, tad, kad jūs plānojat savu aktivitāti projektu, pirmkārt, ļoti rekomendēju. Nu, ļoti rekomendēju. Apskatiet projektu pieteikumu vērtību. Kaut vai to Word versiju, bet es labāk sistēmā izklikšķināt laukst. Un otrs, izpētēt vērtēšanas kritērijus. Jo no tā, varbūt jūs sapratīsiet, ka jums ir jābūt tas savu domu savādāk, vai arī tā jūs domu mēs nedara. Jo pirmkārt, lai jūs vispār tiktu līdz apstiprinātam projektam, jums no kopējā punktus maksimālā skaita, kas ir 77 punkti, ir jāiegūst vismaz 60%. Tātad, vienkārši gan augstas kvalitātes latiņi ir. Un otra lieta ir, ka mēs pie pamata kvalitātīviem tiem 7 kritērijiem esam lielākajai daļai kritēriju norādījuši minimālo punktu skaitu, kas tajā kritērijā vispār ir jāsasniedz, lai procentu ir tālāk skatīts. Un šis minimāli nepieciešamais punktu skaits ir ļoti augsts. Tieši tāpēc, lai filtrētu šos projektus, kuri tiešām ir steidzami aktuāli interešu pārstāvību pilsoniskā aktivitāte. Lai filtrētu šo latiņu cauri, tad, ja jums ir jūsu projekta ideja galvā, paņemiet šo kritēriju tabulu un paskatieties ļoti kritisku sevi. Vai jūs, piemēram, kritērijā numur 3, ka projekta atbilst rīcības projekta konkursu fokusam, kas arī nolikumā ir aprakstīts, un tas, ko es jums stāstīju no 2002 līdz 2003, protams, par šo fokusu, vai tur jūs varētu savākt 8 punktus? Ja jūs paši sev domājat, ka jūs tā savu, un varbūt tas tur 6 savākšu, tad jūs nemaz neko tālāk netiksiet. Tad katrā kritērijā, kurām ir minimāli nepieciešamais punktu skaits norādīts, šis skaitam ir jābūt obligātam. Ja jums visur būs, nezinu, maksimālie punkti, bet pie pirmā kritērija būs 3, jūsu projekts netiks tālāk skatīt. Šo ļoti rūpīgi lieciet aiz auss, testējiet šo savu projekta ideju ar domubiedriem, ar koordinatoriem, tādā ziņā, vai jūs uztvērši ideju pareizi. Gribu nedaudz paskaidrot, tad pirmajā kritērijā, kurā tiek norādīts, ka projektam kopumā jāatbilst programmas rezultāti. Tad tā programma ir šī demokrātijas kultūra, un šie programmas rezultāti ir šie 4, kas ir norādīti konkursa nolikumā. Un šiem rezultātu sasniegšanai vienlaicīgi ir jāsaskana ar AIF darbības mērķi. Tad viņiem visiem ir jāmačojas, jāsiet ķēdīties kopā.
Otrs, savukārt, kurš bija īpaši uzsvērts, ir otrais kriterijs par, kas tad īsti ir tā darbības virziena aktivitāšu ietver. Tas tas, ko jums ir tagad stāstīt. Papildus, otrajā kriterijā mēs liekam uzsvēru uz aktivitātēm, tad nevairs projektu kopumā, jo projekts kopumā ietver arī tiešām strateģisku atbilstību, kaut kādu tur budžetu, tur visādas citādākas lietas. Bet otrais kriterijs ir vērts tikai un vienīgi uz aktivitātēm. Tas, ko jūs būsiet sarakstījuši aktivitātēs, tikai to, ko jūs būsiet uzrakstījuši tur. Vai tas, kas ir aktivitātēs rakstīts, vai tas atbilst programmas rezultātiem, tātad ir, kur rezultāti uz šo, vai tas atbilst rezultātiem, tas, kas ir aktivitātēs rakstīts. Vai viņš vedina, vai vedina tās aktivitātes uz tiem rezultātiem. Un otrs, vai tās aktivitātes vedina un atbilst uz darbības virzieniem, kas ir savukārt šīnī kolonnā, un vienlaicīgi arī atbilst jūsu konkrētam izvēlētiem aktivitāšu ietvaru. Jūs redzat, kas par tīklu. Ja jūs neesat pārliecināti, ka jūsu projekts ir steidzams, aktuāls, tūlīte un tagad, nebija iepriekš paredzams, interešu pārstāvība, pilsoniskā aktivitāte, ja jūs nejūtat, ka te būs tie 8 punkti, tad tas nav jūsu konkurss, tad jums ir vienkārši jāgaida kapacitātes konkurss, kurā kaut ko darīt priekš sevis. Tad, nu, AIFA, diemžēl, nav nauda vienkārši labām iniciatīvām, tikai tāpēc, ka tās ir jūsu biedrības iniciatīvas. Tām iniciatīvām ir jāatbilst katru konkursu fokusiem. Nu, lūk, Tie bija tie svarīgākie akcenti, ko es gribēju jums uzsvērt par pamata kvalitatīvo kritēriju un pie specifiskajiem gribētu akcentēt. Kā jau minēju, ir liels skaits, ko var šeit salasīt kopā 17 punktus. Tas ir daudz, ļoti daudz. Un īpašais akcents ir uz Latviju un ārpus Rīgu. Par Latviju jau automātiski ir 10 punkti, varētu rasties jautājums, kāpēc jums tāda pieeja. Tādēļ, ka mēs vēlamies prioritizēt organizācijas, kas šo interešu steidzamo pārstāvību un saistītās pilsoniskās aktivitātes grib īstenot Latvijā, nevis Strasbūrā vai Briselē vai kādā citā starptautiskā organizācijā. Jā, mums ir jāizteno arī starptautiskās aktivitātes, bet, diemžēl, nereti tās organizācijas, kuras jau īsteno starptautiskās aktivitātes, tām, piemēram, viņas, teiksim, ir arī citi finansējumi avoti, un lai šīs organizācijas, kurām attiecīgi tad arī vajadzētu lielāks finansējums, nenosmeltu visu naudu no šīs salīdzinoši nelielā budžeta, mēs varam prioritizēt tos, kas grib veidot šo demokrātisku kultūru Latvijas teritorijā, jo nu nav šī demokrātiska kultūra, mums ir izteikti spēcīga. Un attiecīgi, tā kā līdz šim ir ierasts, ka vairāk ar šīm līdzdalības lēmumu pieņemšanas procesiem un šādam aktivitātam strādā Rīgā, vai tādēļ, ka tās ir nacionāla mēroga organizācijas, kur ir tā saima ministra kabinets, valsts pārvaldes iestādes, tās stacijas ir iestaigātas, un nereti Atvienojiet, man vēl sakrists ir. Un arī nereti ir tā, ka reģionālās, lokālās organizācijas saka, nu, ko tad mēs tur kaut kur startēsim, tur jau tie visi lielie, visu nosmēlis. Un tad rezultātā sanāk tā, ka Rīgā tā pilsoniskā līdzdalība un lēmumu pieņemšanas dzīve ir, nu, diemžēl, bet ir aktīvāka nekā reģionā. Un lai mēs mudinātu reģionus tomēr arī iesaistīties, un arī nerakstās reģionu, aktivitātes varētu būt varbūt vājāk nedaudz sagatavotas, un nav tā pieredze tik liela, tādēļ ir tie papildus punkti. Un šis ir par kvalitatīvu vērtēšanu. Un tādā kvalitatīvai vērtēšanai vēlos teikt, ka tad šos kritērijus skata šie divi vai trīs vērtētāji katram projektam. Rezultātā visi projekti tiek sarindoti vienkārši sarakstā no maksimālā uz zemākā punktu skaitu. Tiek izņemt ārā tie projektu pieteikumi, kuri nav savākuši maksimālos, tas ir minimālos nepieciešamos punktus, vai nav savākuši kopā šo 60% no kopējā maksimālā punktu skaita.
Un tad šo sarakstu nodod atlases komisijai, un atlases komisija pārskata šos projektus saturiski arī pēc šīm vērtībām, atbilstības kopējām nolikumam, pretendentu atbilstībai šādiem jau sensitīviem jautājumiem, un atlases komisijai tiesības kaut kādas projekts arī pārmetot. Un tad atlases komisija, tad balstoties uz vērtētāju vairāk un mazāk tehnisko procesu, un arī ņemot vērā visus vērtētāju komentārus, jo vērtētājiem tiek lūgts, par katru kritēriju sniegt komentāru, priekšlikumu, kopējo ietvaru sajūtu par to, kāds ir šis projekts bijis, un tad atlases komisija var pārindot secību un dot tā teikt, gala ieteicamo sarakstu apstiprināšanai AIF padomē. Un tad no AIF padoma, kurā ir šo NVA apvienības, kur sastāv no NVA apvienības vadītājiem, balstoties uz profilu vērtētāju darbu un atlases komisijas tad rekomendācijām, pārliecinās, ka tas jums ir nolikumā viss ir aprakstīts, bet tad nu, padoma ir tā, kas pārliecinās, ka process tiešām ir bijis korekts, caurspīdīgs, atbilstošs donoru valstu prasībām, un ja ir kaut kādi pārindojumi veikti, tam visam ir pamatojums skaidrs, saprotams, kāpēc, kas un kā, un tad vēl pārskata visi šīs vērtības, principus, atbilstības nosacījumus, un pieņem lēmumu. Un var gadīties, ka šī pēdējā brīdī arī kāds no rekomendētajiem projektiem tomēr krīt ārā, jo neizpilda kādu no šiem trīs punktiem. Bet mēs ļoti paši ceram, ka tādas situācijas nebūs, jo tas būs ļoti nepatīkami mums pašiem. Nu, lūk, un šajā slaidā tad ir šī saif vērtības un darbības principi, kuri ir arī nolikuma pirmajā nodaļā, kur ir aprakstīts, kas ir aktīvi iedzīvotājs, un te tas, ko es jums jau dažādos griezumus un teikusi, ka lai cik brīnišķīgs nebūtu projekts no līdzdalības viedokļa, ja tā ietveros ar šo līdzdalības aktivitāti, tiks, nezinu, aizskarts, nezinu, kādas brīvības, minoritāšu tiesības, cilvēktiesības, demokrātiskums, nu, vai arī pati organizācija ir ar korupcijas bijusi sodīta, nu, nezinu, viņas darbība ir nav caurskatāma, ir publiskajā telpā ļoti nu, negatīva informācija, organizācijas vadītāji ir spauduši nekorektus, nelojālus, neatbilstoši vērtībām atziņas un pārliecības, ja? Tas varbūt par iemeslu, kāpēc projekts krīt ārā. Tā, pastīšos, kas notiek čatā. Sarnai, tad ir pētumi, sākam tagad, rezultāts iegūst septembrī, projektu vēlamies no oktobra. Diemžēl nē, jebkuras projektā aktivitātes izdevuma sākot ar brīdi, kad padomu pieņēmums lēmumu, kad tas projekts attiecināms. Tie nebūs pamatlīdzekļi, kurus var nolietojumu vēlāk attiecināt. Nē. Tad es jums arī iesaku jau tagad to projektu pieteikumu sākt un to pētījumu izdevumu strēlt iekšā. Vienkārši viņš tāds un garāks projekts, un visiem, nezinu, tur augustā ir pētījums, oktobrī ir tās citas sadaļas. Nē, Ligitas jautājums. Ir pieteikumā ir atzīmēts, ka projekts tiek īstenots Latvijā. Pietiek ar to, ka vienkārši Latvijā. Tās tie reģioni ir domāti tajos gadījumus, ka tiešām projekts ir kaut kādā konkrētā vienā reģionā. Kā var panot aktivitāti? es jums to varētu izstāstīt. Tā neparedzamība ir situācijā, par, nu, nav bijusi iepriekš. Teiksim, tā kā bija jautājums par iedzīvotāju fórumu, nu, jauniešu fórumu. Tas ir kaut kas tāds, ko mēs varam ļoti laicīgi ieplānot. Nu, jā, mums forši darētu iedzīvotāju fórumus vai jauniešu fórumus, ja? Tas nav nekas tāds. Bet, ja, piemēram, manai organizācijai tagad pēkšņi ir uzbrukums saistībā ar tām demokrātiskajām tā lietām, ko es daru. Nē, tad nebija tā, ka gluži es gulēju gultā un gaidīju, ka pēkšņi man kāds mani diskreditēs un mēģinās iznīcināt manas organizācijas darbību. Ja? Un tad, attiecīgi, tas ir noticis. Un es varu teikt,
un ka man ir jārēģē, jo tā nav lieta, par kuras jau zināju 3 gadus, ka man jau 3 gadus regulāri uzbūk. Tas ir tarāk tā, tā kontekstā domāt. Tā. Man vēl daudz tālāk. Izskatās, ka es atkal neiekļaušos laikā, bet tas nebūs ļoti tālu nepārsniegšu laiku. Bet, nu, tā tad. Projektu skaits, tad jūs varat iesniegt AIF konkursos, neierobežot projektu pietiekumu skaitu vai īstenot, bet ir divi ierobežojumi. Viens ir tātad kopā jūs no mums nevarat saņemt vairāk kā 138 000 eiro limitu. Sīkāk varat konsultēties ar koordinātoriem vai rakstīt jautājumus. Arī tiks ir uzkavēt, tas uzkavēs ilgāk, un mēs to varam pārunāt jautājumu atbilšies, jā. Un vienlaicīgi īstenošanā var būt viens rīcības projekts. Es nozīmē, ja jums tagad ir apstiprināts rīcības projekts, jūs viņu īstenojat, tad, kad jums viņš beidzas, tad jūs varat īstenot citu rīcības projektu. Jūs nevarat vienlaicīgi īstenot divus rīcības projektus. Bet vispār jūs varat īstenot divus, trīs, piecus, bet, nu, secīgi, vienu pēc otru. Domāju par rezultātiem un atskaitīšanos, jums jāsaprot, ka jūs tad pierādat to, ko darat jūs. Cik jūs tātad kampaņas vai cilvēku vai organizācijas vai kaut kādi notikumi vai kaut kāds epizodus, ko jūs tātad plānojat paveikt. Mēs tad tiem, kuriem mēs līgumu slēgsim, pie līguma slēgšanas liksim kā pielikumu, kur arī ar jums un cīnosimies par godiem vēl detalizētākajiem mēdījiem, kā to pierādīt, jo šobrīd jūs esat pamanījuši vēlēt, mums neprasa pateikt, kā jūs to pierādīsiet, jo tad, ja jūsu projekts būs apstiprināts, tad mēs kopā vienosimies, vai tas būs kaut kāds telefonu uzfilmēts video no kaut kāda, piemēram, piketa, vai tā būs fotogrāfija no kaut kādas dalības kādā pasākumā, vai kas tas būs. Noteikti nevēlos pazemot cilvēkus un līdz teikā, ka valsts pārvaldes iestādēm prasīja kopijas no kaut kādām, nezinu, protokoliem, sanāksmēm vai kaut ko tādu. Mēģināsim atrast pēc iespējas cieņpilnāko un vienkāršāko risinājumu, kā jūs varat pierādīt, ka aktivitāte tiešām ir bijusi, jo, nu, mums tomēr, nu, vajag kaut kādu pierādāmību, jo mēs arī tālāk atskaitamies donorvalstīm, ko mēs kontrolējam un esam pārliecināti par to, ka aktivitātes ir reāls un ka mēs nav fiktīvas, bet es ļoti gribu, ka tas notiek cieņpilni un pēc iespējas vienkāršāk. Vēlos vērst uzmanību, kā jums noteikti ir nepieciešama kaut kāda interneta vietne. Šī ir obligātā prasība no donorvalstu puses, jo donorvalstu puses rēģinās, ka projekti, kas tiek īstenot par donorvalstu naudu, ir lieli un vairāk gadīgi. Tādēļ tādām mazām aktivitātēm sanāk jākām grūti, bet varu pēc tikai 2 mēnešu aktivitāti, bet man obligāti liek kaut kādu internetu vietni. Nu, jā, mums gribot dot to iespēju uz kaut kādām mazām ātrām reakcijām. Nu, vienlaicīgi nāk līdz šī blakne, ka tomēr pa internetu vietnē ir jābūt, un tad mēs piedāvājam, ka jūs varat kaut teikt Facebook lapu vai pabudīt publisku Facebook event, nu, Facebook pasākumu, kurā jūs kaut kādā veidā komunicējat par šo aktivitātu vai projektu, kas tiek īstenots. Un pilnīgi absolūti viss tiek iesniegts latviešu valodā mūsu projektu sistēmā projekti@activecitizen.lv. Tas ir tur, un gribēju vēl paskaidrot, ka tā pilsoniskā sabiedrības organizācija, ieņai ir jāizpild vienlaicīgi vesels čupar nosacījumiem. Šis bija mums ļoti liels jaunības process, jo nekur pasaulē un arī Latvijā nav definīcija, kas ir pilsoniskā sabiedrības organizācija. Viņas nav, viņa neeksistē, bet eksistē kopējā izpratne par to, kas tas ir. Un startautiski tiek ļoti skaidri nodalīts, ka ir NVO un ir pilsoniskā sabiedrības organizācija. Jo NVO var būt vienkārši divu cilvēku biedrība, kur nodarbojas, tieksim, ar kaut kādu ļoti šauru interešu lobēšanu, piemēram, savu bērnu, motosporta, hobija, attīstībai, lai iegūtu finansējumus, vai piebraukt braukt sacensībās. Viņi nodarbina biedrību vai fondu un vāc naudas. Tehniski viņi ir NVO, bet šai organizācijai nav nekāda sakara ar pilsonisku sabiedrību, kur ir ieinteresēta savas valsts attīstībā, kur ir vēlmes, kompetences, redzējums un darbības šādiem mērķiem.
Tādēļ pasaulē tas ir ļoti skaidri nodalīts. Ir NGO un CSO, jeb ir NVO un PSO, jeb ir nevalstiskās organizācijas un ir pilsoniskās sabiedrības organizācijas. Tas ir dalījums. Vienkārši mēs Latvijā nekad par to īsti neesam runājuši. Un arī, ko mums gatavojot pieteikumu par šo administratoru aktīvu iedzīvotāju fondām, mums arī visu patiski cirkulēja šis angliskais termins CSO, Civic Society Organization. Tādēļ mēs gribam šo kultūru lēnām ar mūsu konkursiem ienest arī Latvijā. Jā, iespējams, nav labākais risinājums, bet tad nāciet tev, kā iesakiet. Mērķis ir tātad Latvijas likumdošanā, tātad tā ir noteikti tikai un vienīgi biedrība nodibinājums, bet šai biedrībai nodibinājumam, tātad, lai izslēgtu, piemēram, divu nezinu, cilvēku biedrību, kuras mērķis ir savu bērnu, moto, sporta, karjeras attīstība, tad nosacījums, ka ir jābūt vērstai uz sabiedrības kā kopējas labklājības celšanu, un tā sabiedrības labklājības nenozīmē sociālu pakalpojumu, tas mums ir Latvijā, mums attiestam ir ļoti daudz problēmas ar terminoloģiju, jo ir lietas, kā skatās pasaules terminiem, un ir lietas, kā mēs esam iesākuši tos terminus lietot, un daudz ir arī labklājumu nozīmē vai asociēs ar sociālajiem pakalpojumiem, bet tā nav labklājība arī šī mūsu arī ekonomiskā, sociālā, garīgā, izglītības, mūsu kā cilvēku kapitāla spēcināšana, līdzdalības procesi, pieņemšana, atvērtība, nediskriminācija un tā tālāk. Nu, lūk, un attiecīgi šešai biedrību nodibinājumi ir vērsti uz šo plašāko sabiedrības labklājības celšanu, tad šī darbība, nu, lai strādātu šo labklājības celšanu, ir vērsta vai, ka jūs paši esat fiksējušies kaut kādas problēmas, kuras gribat risināt, lai celtu to labklājību, vai jūs vienkārši zinat, ka valsts ir uzstādījusi kaut kādas konkrētas mērķus un jau identificējas problēmas, un jūs gribat dot to savu ieguldību šo mērķu sasniegšanā. Tātad biedrība nodibinājums vērst uz sabiedrības labklājību caur savu redzējumu vai vēlmi ieguldīt valstisku jau mērķu uzstādījumā, un vēl turklāt, kura vienlaicīgi izpilda šos trīs punktus. Tātad šie visi vienlaicīgi ir jāizpildās. Tātad šī biedrība ir neatkarīga no publiskās pārvaldes, politiskām partijām, reliģiskām organizācijām, komerciālām organizācijām un to ietekmes. Šeit, kad kāds mums konsultēs un jautā, vai es esmu vai es neesmu, tad vienīgais veids, kā atbildēt, ir saprast, kas jūs esat, kā jūs funkcionējat, kāda ir jūsu pārvalde, es pielīdz jūsu dziļumā, lai jūs to varētu atbildēt. Tas, ka jūsu biedru vidē ir politiķi vai deputāti vai pat valdē, tas vēl nav nekas slikts. Ja, vai tur ir jautājums, kāds ir īpatsvars, kāda ir kopējā biedrības pārvalde un tā tālāk. Tā ir, te nav vienas receptes, tā ir tā kopējā situācija. Tādēļ jums jāiesniedz apliecinājums, kurā jūs apliecinat, ka jūs šim visam atbilstat un tikai gadījumā ir tiešām klāja leks ārā publiskajā telpā informācija par to, ka tā nav, tikai tad faktiski varētu būt par iemeslu, ka mēs šo punktu norādām un sakam, un piedodiet, man jūs tā kā neatbilstat šai mūsu tam formulējumam. Tieši tāpat arī nevar nepēc savas būtības, ne darbības tik pielīdzināt politiskajai partijai, jo labi zinām situācijas nodibinām biedrību, pēc kaut kādu laiku biedrību vienkārši tiek pārģistrēt par partiju. Tad visi tā uzbūve, kas notiek ar šo organizāciju un tā tālāk, vai arī, nezinu, tur ir oficiāla biedrība, pēc būtības normāla reliģiskā organizācija, vienkārši reliģiskā organizācija paņēmas biedrības status, lai varētu piedalīties projektu konkursos. Ja? Tad nu, tas tiek skatīts kopā. Un arī nav mērķis realizēt biedru dibinātāju komerciālās vai tiešās ekonomiskās intereses, ko, lai arī biedrību nodibinājuma likums pasaka, biedrības to nedara, tomēr to faktiskā darbība caur lobiju vai kaut kādām citām lietām var būt vērstas tieši šo mērķu sasniegšanai. Bet, nu, tad mūsu gadījumā tas nedrīkst būt. Par partneriem. Partneri jums nav obligāti. Šo prezentāciju nosūtīšu visiem. Šī informācija visi ir nolikumā. Taupot laiku, diemžēl pārlekšu pāri, jo šeit nav nekas jauns un unikāls. Es gribēju tikai uzsvērt to, ka
partneri nav obligāti, par partnerību rīcības projektos papildus punkti netiek doti, un ja jūs vēlaties tomēr veidot partnerību ārpus Latvijas, tad ļoti rekomendēju sazināties ar mūsu divpusējo reģionālo koordinātoru Katrīnu Idu, un tas pat ir ļoti, ļoti veicams, varbūt kaut kādā interešu pārstāvības aktivitātē jums ir ļoti labi input, iedot, piemēram, kāds no mūsu donoru valstu organizācijām, kurās šī līdzdalība procesi ir daudz augstāk vairāk attīstīt nekā Latvijā. Nu, lūk, tas tā kā būtu viss, visa iesniegšana notiek projekta aktosicens.lv. Plānojam arī sagatavot atsevišķu video, kurā pastāstīt visām projekta sistēmas iespējām. Tās ir tiešām daudz. Vēlos vienkārši mutiski ātri pateikt, ka sistēmā jūs varat savam projektam sadaļā darbības pievienot vēl citus sistēmas lietotājus pēc ēpasta un nodot viņiem projektu lasīšanas tiesības. Nu tālāk, tad nu tā, vai ir kādi šobrīd jautājumi? Tā, vai paralēli varbūt rīcības projekts un stratēģiskais projekts? Jā, varbūt. Tātad vienīgais, kas nevar būt paralēli, ir divi rīcības projekti. Tā, Kristapam bija jautājums, lai labāk saprastu aktualitātes aspektu vai Mars projekta aktualizāciju valkucētos atbalstam. Mars parka situācija kā tāda, faktiski aktualizētu, kvalificētos, bet tur jārunā konkrētāk ir koordinatora situācija, un arī no kura aspekta, un kā jūs viņi būtu pagriezt, un kāda ir šī brīža situācija, un kura tas arī šobrīd varbūt tas aktualitātes un steidzījums elements. Viņš vienkārši ir tāds garš izstiepts, bet viņš joprojām, cik es pat arī zinu, ir gan aktuāls. Nu, process nav beidzies, vēl var paspēt kaut ko izmainīt, apstādināt, un arī tā ir aktualitāte un steidzamība, nu, pēc mēs runājam par Mars projektu griezumā, ja ir kaut kāds process, kurš varbūt jau ir sācies agrāk, nu, tā viedok, viņš ir prognozēts, ja, bet vēl var ielikt vilcienā un noraut stāvbremzes vai to vilcienu pagriezt uz citu pusi, tad tā arī ir steidzamība. Ja es tagad steidzam rīkošos, es to vilcienu pārgrozīšu. Un tātad, tas, kā es jums sākumā teicu, ne visiem tiem aspektiem jāizpildas vienlaicīgi. Un tad jūs skatāties, kas ir tas jūsu griezums un jūsu fokus. Kapacitātes projektos, tas ir par citu konkursu, bet tas vēl tikai būs, man būs arī savs seminārs. Bet, jā, lai kapacitātes projektos iesniegtu, projektu pieteikumu būs jābūt biedrībai, bet tā biedrība, tās aktivitātes varēs vērst arī uz, nu, teiksim, nekārši uz iedzīvotājiem, lai viņu kapacitātes stiprinātu uz kaut kādām aktivitātēm. Tā ir mūsu, tā kā, nosacījums gan likumdošanā, gan arī pēc donoru valstu uzstādījumu, ka mēs finansējam dodam tikai juridiskajai organizācijai. Bet partneris var būt jums nereģistrēta grupa, bet finansējumu nodot var tikai juridiskajai organizācijai. Tātad vēlreiz gribu skaļi pateikt, ka iesniedzējas rīcības projekta konkursā var būt organizācija, kur ir nodibināta tikai vakardienu, kurai nav faktiski nekādas vēstures. Brīnišķīgi redzu, ka vairāk jautājumu nav. Paldies par uzmanību, gaidu fantastiskus un brīnišķīgus rīcības projekta pieteikumus. Visu labu!